Labvakar, cienītie radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Klāt atkal kārtējs otrdienas vakars, mums radio Merkurs ēterā, protams, kārtējs raidījums gaismas pils. Nu, šodien mēs šeit radio Merkurs studijā esam, tā teikt, ierastajā, parastajā sastāvā, kā tagad moderni teikt. Nu, šeit esam mēs četratā, Leonards Inkins, Aivars Andersons un Jānis Saulīts un es Jūris Lapinskis. Nu, šodien mēs parunāsim pa daudzām aktuālām lietām un tēmām, kas mums šeit Latvijā un pasaulē norisinās pat laban. Un tad jau redzēsim, nu, ar ko sāksim. Labvakar, vīri! Labu vakaru! Nu, Leonard, sāc tu tās ņiprākais, kā no nu, slimnīcas izbēdzis. Jurī, tu pievilsti klausītājus. Es nepievilsim klausītājus. Labvakar, godātie klausītāji. Mums te tāda šovrīd tāds skumjāks raidījums izskatās, ka izskatīsies. Mēs te ar Juri tādi nevisai moži. Tu gribēji, lai es sāku, es arī sāku. Pats vainīgs, nevajadzēja uzprasīties. Nu, labi, sāc. Es tāstu patiesību, kāda viņa ir. Jā, izbeidzis no Stradiņas slimnīcas. Jā, es esmu arī izbeidzis no Stradiņas slimnīcas, kurā es atrodos jau no piekdienas, bet tagad bišķi brīvsolīs starp špricēm. Es varēju bišķi arī izšmaukt ārā. Viņi domā, ka es staigāju par teritoriju, cīnos ar cukuru. Tā teikt, nodedzinu viņu, bet es viņu uzkrāju šeit. Nu, tas nekas. Tādi ir tie apstākļi. Nekas nav mūžīgs. Galvā ir pilnīgākais sviests un haoss. Cerams, ka no tā haosa izdosies raidījuma laikā arī kādu vienu otru sakarīgu teikumu izvilināt. Nu, pārējā klātesošie Jānis Saulītis nav no slimnīcas, Aivars Andersons ar vēl nav no slimnīcas, tā ka viņiem tās galvas ir gaišāks, podrāks par manu galvas stāvokli. Man māmiņa kādreiz teica tā, ka man esot spodra galva, tikpat spodra kā pannai dibens. Tāpēc, nu, piedodiet, ja es kaut ko pateikšu nepareizi, kaut kur kļūdīšos, kaut kur pārteikšos, bet kaut kā mēs šo raidījumu, es domāju, novadīsim. Es domāju, ka daļai klausītāji nebūs jāatslēdzās un jānovēršās. Tas, ka jūs atslēdzaties un mūs neklausāties, mēs šeit studijā redzam. Tāpēc jūs to ziniet. Ja jūs atslēdzaties, mēs uzreiz redzam katru skaitli, kas ir atslēdzies, kas vairs mūs neklausās. Tāpēc, ja skaits kritīs, tad mēs sapratīsim, ka raidījums ir galīgi neizdevies. Kas tev, Jānīt, sakrājies tagad ir? Pastāsti, Jānis Saulīts, tu kaut ko gudru pateiks atšķirībā no manis. Izrādās, kad tā mamma ir ļoti kārtīgs cilvēks, jo viņai pannai dibens bija tāds spodrs, kā tu saki. Bet es domāju, kad raidījums mums būs izdevies, un tad, kad mēs atradīsim īsto un vajadzīgo tēmu, tad jau, es domāju, jāizies. Kā tu domā? Jā, no tēmas mums varētu būt bezgalīgi daudz, jo šī vara mums, lai mums nebūtu garlaicīga, lai mēs nepievērstu uzmanību kādai noteiktai tēmai, sāpīgai tēmai. Nu, vienalga, kaut vai mūs tautieši izceļošana uz neatgriešanos. Tad mums, piemēram, piespēlē kaut kādas jaunas tēmas. Nu, šodien man tā ieinteresēja tā tēma par to, ka mums obligāti Rīgā vajadzīgs ir metro. Nu, man to pasniedz, es sāp dzirdējis, biju pausa galam par to metro, izrādās, ka tiek vākt parakstu un ar argumentiem kādiem, cik skaists tas būtu, ja mums būtu tas metro. Nu, tad, lūk, es tā iedomājos, bet kas tad brauks ar to metro? Cik tas viss izmaksās un kas ar viņu brauks? Ja mums jau šodien jau autobus tik reti staigā ar lieliem intervāliem, braucēju maz, nemaz nerunājot par tiem autobus maršrutiem, kas ir starp Latvijas pilsētām, pat Rīgā, kur vairums iedzīvotāji, Latvijas iedzīvotāji vairums Rīgā dzīvo, pat tur ir tāda pustukša braukā. Maksai dārga, bet metro. Un ja cilvēki vēl vāc paraksts un ar argumentiem, cik tas skaisti būs un cik labi būs un cik mēs būsim eiropējiski, kā tur vēl. Nu, es tā neesmu iedziļinājies tajā tēmā. Juris man pasniedz to kā tādu brīnumu, cik var būt aptaurēt, neaptaurēt, kā lai nosauc tādus cilvēkus, kuriem Rīgā vajadzīgs metro. Un arguments, kā es dzirdēju, esot tāds, ka metro jāceļ tāpēc, ka tagad nu ir tas laiks, kad
tie strādnieki, būvētāji nebūs no Krievijas, bet no Eiropas. Nu, mīļa cilvēka, nu, tad es nezinu, ko lai saku tādiem par to metro. Acīm redzot, tas ir novedis pie tā, ka mums cilvēki vairs nemāk ne rēķināt, ne aptvert šos projektus, kā tas notiek Jausim, par citur pasaulē. Nu, es pateikšu biez vārdu. Es teikšu galvā drātēti. Citas neko tur nesaskat. Nu, es gribu ar kaut ko pateikt par metro. Jā, tas laiks, ka mēs varējam uztaisīt to metro, tas jau ir sen pagājis. Nu, cik man zināms, ka Maskavā esot skaistākais metro pasaulē, jo nekur citur tik no marmoru un tādām bildēm un tādas tik monumentāls statujas. Nu, vispāris Maskavā ir riktīgs metro. To ir uztaisījuši kārtīgi. Nu, bet, lai nu būtu, es par citiem pat tā teikt, cipariem. Nu, tas, ka šodien Rīgas rādio skanēja, tas patiešām ir pilnīgais vaiprāts. Un es sapratu, ka tas puisīts, kurš ir kaut kur Nīderlandē, kaut kā Amsterdamā vai Rotterdamā, tā ir, nesapratu, kurā pilsētāts metro ir, 15 Eiropas pilsētās esot tie metro. Pirmais, ko es varu pateikt, ka ja pilsētā ir mazāk pa miljonus iedzīvotāju, tad metro nerentējās taisīt, nav vērts. Tas ir, protams, pie pāriem apstākļiem. Juri, taisīt ir vērts tiem taisītājiem. Nu, biks var pietaisīt, bet, nu... Paši priekš sevs, viņi tādā veidā uztaisa sev naudiņu. Tas ir vienīgais, kur... Nu, pagaidi, es nerunāju pa naudu taisīšanu, es runāju pa metro, tīri tehniski. Tas nians, metro tas... Metro tikai cēlonis. Pagaidi, tas nians apspriedīsim pēc tam. Jā, tātad, tas ir pirmais. Otrais vēl ir arī tie, nu, dabas apstākļi, situācija kāda tīri tehniski, ja tur ir plūstošs smilts vai vēl kaut kādas tur klints vai kas, kurā ir vai nu speciāls mašīnas, speciāla tehnika vajadzīga, nu, paskaties Šveicē tur, lai savienot Šveica, Francija izurbuši pa kalnu apakšu, granītā vai kaļķekmēnē, es nezinu, kāds tur tās akmens, bet, nu, izurbuši, lai nu būtu. Bet mums šeit Rīgā nav sevišķi labēlīga augsne, jeb tur tas zemes slāns, kurā mēs to metro gribam taisīt. Tas ir nākošais. Nākošais šajos laikos, pats galvenais, ka vai rentējs tāda lieta un vispār vajadzīga. Mūsu Radio Merkurs, viens no, nu, viņu var saukt par žurnālisti, jo viņš arī padomu laikā bija žurnālists Hins Heidemans, viņš ir piedalās tādā projektā Skyway. Skyway ir gaisa tramvajs. Nu, varcīko tagad daudz ir redzējuši visādus brīnums, no zinātniskās fantastikas filmām un vēl ko, vai ne? Nu, tagad pa vienu sliedīti, apmēram metru, nu, kā kurā vietā, 10, 20, 30 augstumā virs zemes uz balstiem, kur ir tur nu kādi 50, 100 metru attālumā, jeb kā kurā vietā viens no otra, braukā maziņa vagoniņa, taisni tāpat kā tur tajos kalnos tie, kas ceļ cilvēks augšā, kuri nevīžā paši uzkāpt. Tik man zināms, tiem kalniem galvenais labums būtu, ka tiem cilvēkiem trenējot sirdu, muskuļus un visu ķermeni, pareizāk būtu augšā kāpt tas slēps, nesot līdz apbraukt lejā, nu, labi, nobraukt lejā, tāpēc, lai atkal kāpt augšā. Bet tur notiek otrādi. Tad ielp, izelp. Uzkāp ielpoji, nobrauc, izelp. Izelpo pareizi, jā. Nu, redz, un tātad tādi paši, tā kā mums tas Siguldā gandrīz, tas mazais tramvajiņš, kas vēl kaukšā, nu, tikai, protams, mazliet uzlaboti, jā, un, nu, bet princips tas pats. Šādi te vagoniņi, tur 6, 8, 12 cilvēki vienā vagoniņā iekšā, un pie tam gandrīz vai katru ik pēc minūtes tas vagoniņš iet, tā kā nav jāgaida un jāsalst. Viņš pat tā īsti neapstājās. Viņā lēna palēdinās tikai kustība, ielic iekšā un palst tālāk. Jā, arī ties. Nu redz, un tas Skyways, Heidmans Ints,
mans nelaiķis brālīts arī starp citu, tur bija saorganizējis jau kādi 4 cilvēki piedalās, 400 cilvēki viņš bija savāds, kas piedalās tie akcijas sabiedrībā, un tad pelnīs naudu ar to, ka tas projekts būs uztaisīts. Ne? Austrālija arasot tur kilometri garš gabals palaists jau, un polijā taisot, un visā pasaulē cilvēki domā. Es nerunāju pat tiem, ātrajiem vilcieniem, kas tur Japānā un Ķīnā brauc ar 300, 400, 500 km stundā, tie ir tehnikas brīnumi, bet mēs neesam tikuši tālāk... Vai citas plūsums un citas vajadzības. Jā, mēs neesam tikuši tālāk pa tramvaju, pa kapu tramvaju, pa vēl pa kaut kādiem ātra gaits tramvajs, nu labi, ka ir tramvajs, Rīgā jau zirgu tramvajs, cik es saprotu, tik palaist kaut kādā 1890 un 5. 4. Gadā, kurā bija. Nu, apmēram, tad bija, ja? Tā, tā ka tagad mums arī noderētu dzirgu tramvajs, jo pie tādas elektrības cenas zirdziņš, es domāju, ka lētāks būs, protams, un praktiskāks, vai ne? Mērķis vēl būs. Jā, protams, augst puķīts un kas pa malam. Un tātad, var sakot, īsāk sakot, šis skyways, šis gaisa tramvajs, tas izmaksa ja Maskavā zem zemes to metro rakt tuneli un taisīt likt sliedus un gatavot visu tur pazemē, izmaksājot 1 kilometrs 300 tūkstoši, nu, nezinu, vai tie, vai atvainojiet, 300 miljoni dolāru vai eiro vai, nu, daudz katrā ziņā. Tad šis gaisa tramvajs izmaksā tikai 3 miljoni pa kilometru. Simtreiz mazāk, jā. Izaugsme mums nebūs. Ko tam mēs apgūsim? Nevarēs tos Mercedesus nopirkt. Nu jā, nu kas tur... Tā, kas nesanāk? Skaidiņš atliks. Mums vajag stiklēt kalnus celt. Viens jau Daugavas malā stāv. Arī tiesa, jā. Nu, redz. Vai varētu viņu pēc tam ar alpīnistu palīdzību mazgāt? Jā, redz, tāpēc visa tā runāšana šodien laikam Rīgas rādio bija aizņēma ēteru laiku. Tu tur veselu 20 minūtes, jā. Visi nopietni runātāji klausījos viens dumāks par otru, tādas muļķības gvelza, ka man vienkārši brīžam es gribēju piezonīt, tikai man neizdevās, protams, tāpēc, ka tur ir tik, man teikt, maz telefonu un īs laiks es runāšanai un Latvijā tik daudz grib runāt. Nu, protams, tie, kas māk, tie dara, kas nemāk, tie māca citus, vai ne tā pie mums ir. Nu, un tātad, vērts sakot, visu to lietu sumējot, es domāju, ka šajos laikos vispār runāt pa tādu metro, mums jāsūta tos muļķi rakstītājs un tos manas balss vācējus jāsūta skolā, es domāju, sākot ar pirmo klasi nebūtu slikti, un lai viņi šo to palasa, šo to apbūstu, šo to iemācās, tad kaut ko arī paši padara, un tad varbūt tā runāšana būs prātīgāk, jo citādāk visas tās runas, cik vien es šodien dzirdēju, un tas attiecās pilnīgi uz visu, gan uz šiem čekas maisiem, gan uz šiem oligarhiem, gan uz Krimu, gan uz Ukrainu, gan uz Trumpu, gan uz visu pārjo, nu, tas ir viens muļķu saiets, Viņi netiek pat līdz tirgus sievu līmenim. Tur tās tantiņas ir daudz praktiskākas, daudz gudrākas. Tur ir tā dzīves gudrība iekšā un praktiskās lietas, ko ēdīs, kā ēdīs, ko vilks mugurā, kas un kā. Tas ir daudz praktiskāk nekā visu šito jampampiņu runas pašiem kapa tramvajiem un metro. Tas ir vienkārši vājprāts kāds. Nu, pieplosojot klāt, kad te sabrauks Krievi, tagad mums sabrauks, tagad sabrauks tie ar tiem lieliem naudas maisiem. Un tad, kad viņi te sabrauks, uztaisīs to metro, es domāju, ka tikai mēs vai šeit nebūsim vajadzīgi tāpat jau kā līdz šim. Mēs būsim kaut kādi iedzimtie antiņi. Jā, nu, antiņš gan nav tas sliktākais personāžs, es teikstu. Vai ne? Nu, tā kā, vēni, ko jūs varētu pielikt pie šī... Mans. Jā, Jūri, bet tā taču ir prestiža lieta. Mums jau ir dārgākais tilts pasaulē. Tad mums būtu dārgākais metro būtu. Mums jau ir gaismas pils, kas izmaksājas milzu summas. Ir, nezvēl pasaulē, tāda būve, tik liela būve, tik daudz maksāja, kā pie mums tas maksāja. Redziet, tā taču ir prestiža lieta. Un galvenais ir taču tie, kas uzvārās no visa tā. Un būvējot šādas būvas, tautai tiek atņemts iztikas minimums.
tiek atņemts vienkārši. Lūk, mums budžets tā un tā, un budžetā ir ierēcināts tas un tas. Nu, neiznāk mūs palielināt algas. Nu, neiznāk mūs pensijas palielināt. Nu, nevaram iedot visiem skolēniem brīvpusdienas. Toties mums ir tramvajs dārgs, salīdzinot ar to, kā citur pasaulē. Mums būs kapu tramvajs, saucamais kapu tramvajs. Jā, bet lūk, tāpēc es saku, tā ir prestiža lieta, viņiem prestiža vajadzīgs, jā, pievērst uzmanību pasaulē, ka mums, lūk, ir. Jā, lūk, tāda mums vajadzētu, jā, vai tas ir vajadzīgs? Tātad tā ir tikai naudas lieta, tas ir biznes, un iegrūst, un tas ir mērķis iegrūst mūsu iedzīvotājus, ne, bet mūsu tautu. Pamatā mūsu tauta, vēl dziļākā atkarībā no naudas maisiem, vēl dziļākās parādi jūgos. Kas ir parādi jūgs? Parāks jūs, tas ir, tā ir modernā verdzība. Pareizi nosauc Valdis Šteins, viņš saka, modernā verdzība. Tad, kad mēs strādājam pa vēderu tiesu un nevairāk, es nevaru ne grāmatu nopirkt, ne uz kīnu aiziet. Nu, kīno nav ko skatīties, bet grāmatu, kādu es gribētu nopirkt, es nevaru to atļauties. Jo tās naudas ir par maz, un neviens nepadomā, ka vajag naudu, lai būtu vismaz iztiks minimums kaut kāds cilvēkiem. Tādu nav. Vairums dzīvo uz nabadzības rožiem. Vairums tautas dzīvo uz nabadzības robežas. Ar to mūs jārēķinās ir. Tā kā zili brīnumi jau nenotiek. Es arī varētu visā šajā bēdu stāstā ieliet kādu indes pilienu. Tā no ir netīšām sagadījies, ka es esmu šurp atnācis no Stradiņas slimnīcas jaunā, modernā, skaistā korpusa, kurā man ir tas gods vienā no palātām gulēt. Pa šīm dienām, kopš piekdienas esam vienkārši garām ejot, pastaigājoties, man ir bijusi iespēja novērtēt to, kas tur ir uzcelts. Tad, ja to man visu vajadzētu nosaukt, es pat nezinu, kādas tur izmaksas tam visam ir, bet es domāju, ka viņš ir tikpat nenormāls kā visām tām pārējām lietām, par ko mēs te runājam. Bet vienā vārdā visu to būves varētu nosaukt tā, tur ir uzcelts tā, lai visiem būtu skaidrs, kā celt nevajag. Tie, kas sēle, es domāju, ka tie cilvēki, kas to visu plānoja, viņi paši nekad nav gulējuši slimnīcā, viņi nekad nav paši mēģinājuši pie slimnīcas izlietnes nomazgāt muti, Viņi nekad pie tās poguļa nav mēģinājuši nodzīt bārdu, viņiem par to vispār nav nekādas izpratnes, kā tam ir jānotiek. Viņiem ir rakstīts, ka vansistabā jāieliek ir gaismiņu, viņi viņu ieliek. Kā 2 metru augstumā no grīdzes, tā gaisma tev spīd uz pieru un uz pakauzi, bet bārdu tu neredzi, tu sevi vienkārši neredzi. Un viss tas ir tā izlietni, ir tik zemi, ka tur rāpus jātupjās klāt, nu viss ir uztaisīts tā. Jātur uztaisīt moderna duša. Tas nozīmē, ko, kad ir viena grīda, kurā vietā vienā vietā ir pazeminājums, un tā duša tur pati savā ceļā tek prom. Bet tā nelaime tikai tā, ka katrs cilvēks, kurš iet dušā, tas ūdens tek iekšā arī palātā, jo tas līgumi ir uz visām pusēm, tur visā tas viss notiek. Praktiski ir grūti atrast vienu arku, kura būtu taisna, bez līmeņa rāža pienāca, un tu redzi, ka viņš viss ir šķības un greizes. Tur es varētu daudz nejaņš uzskaitīt, jā, bet nu, aplamību ir bez jēgas. Telpas ir lielas, māja ir liela, terases un gaiteņi kā lidostās un vēl plašāki. Un tajā pašā laikā starp kafejnīcas galdiņiem jāmeklē reģistratūra, kas ir iespiesti vienā stūrītī. No viena stūra tiek cilvēka lēd, sēž viņai stūrtai reģistratūrai. Palātu skaits ir mazs. Ārstiem tie kabineti un tie visi tie pārēji ir maziņi. Viss ir iespiesti toties. Foje, plašs, lieli lifti, viss, nu, viss ir aplamība vienā laidā. Ja paskatāmies tos Stradiņa vecos korpusus, tad kā viņi bija celti? Viņi bija optimizēti un domāti uz to, lai cilvēkam ir kur slimot, lai ir kur viņu ārstēt. Šeit ir otrādi. Te ir dizains, te ir skaistums, te ir trīskāršs un divkāršs sienas. Tas nozīmē, ka ar vienu sienu beidzās māja, un ar tās mājas ir uztaisīta vēl dekoratīva siena, kurā vēl ir loga caurumi uzlikt. Nu, vaiprāts, vienkārši mētāšanās ar naudu. Pa to naudu, cik cilvēkiem varēja operācijas uztaisīt, cik cilvēks varēja izglābt. Un tā nauda tiek mest ārā pa labi, pa kreisi, un tās ir tas bēdu stāsts. Nu, vienkārši briesmīgi skatīties to visu ir. Viss kaut ko tur var darīt, tikai ne. Un uztaisītas divas plašas, lielas, un es nezinu, kā 10 metru varbūt, ka vēl platākas durvis, un funkcionē tikai vienas durvis. Otras vispār ir aizslēgtas ciet.
Un gan tur, piemēram, ar laiku, es domāju, ka padomu cilvēks tur to visu lietu sakārtos. Tur ir, tur es pat nerunāšu par to, ka radiātori vietā viņi ir pieslēgti nepareizi. Tie cilvēki, kas to dara, viņi vienkārši nesaprot, ka radiātors, ja sasniedz noteiktu garumu, viņam pieslēguma vērts ir savādāks nekā radiātoram, kurš ir īss. Īstam radiātoram pa vienā sānā ienāk un tajā pašā sānā iziet. Radiātors ir garāks, viņš neuzspēja visu to radiātoru uzsildīt, tāpēc ienāk viņam pa vienu galu, iznāk ārā pa otru galu, vienkārši caurulis jāliek citādāk. Tur viņš ir uzlikts vietām aplami, nepareizi, tā kā ir vērtāk. Es pat nerunāšu par to, ka tās caurulis nav taisnas, viņš vienkārši ir salocīts šķības greizes. Visādi tur iet. Tas ir vienkārši vaiprāt un vaiprāts, kā met ārā naudu. Un tas, nu, protams, ka tas arī, es kā nopelniem bagāts slimnieks, drusku ar šo slimnīcu tēmu esmu aizrāvies, bet vienkārši es vēl varu salīdzināt, es esmu daudz gulējis tā saucamajā Austrumu slimnīcā, un, ja es runāšu par ēdināšanu, es nerunāju par kvalitāti, par daudzumu, bet par to attieksmi. Tad šeit tomēr Stradiņos es teikšu, ka ēdiens ir labs, viņi var ēst. Jo, Gailezarā, tev atnes tādās gumijas traukos, tas ēdiens ir piesmats ar tiem traukiem, tas ēdiens ir stundām tajos traukos un putaplastos tur stāvējis un gulējis, viņš smird jau tas ēdiens. Un to saka ne tikai es, cilvēks, šeit es tomēr ir, ka tev atvedu un tev saliek uzreiz uz tajā traukā, jā, bet viņi izmanto vienreizējus trauks, es saprotu, tā ir lēdāk nekā turēt traukmazgātāji, turēt trauks un viņas sisto, ko iemetējus lētojus traukos pāēd un izmet ārā vienkārši, to es saprotu, bet no ēšanas par ēšanu te es neko slikt nevar teikt, tāpat kā arī par personālu, par pārējām lietām, tur nav ko sūdzēties, ja? Bet no tā māja ir uzcelt un es domāju, ka viņi visu tā turpinās celt un visu tā turpinās darīt, mums nekad nebūs naudas ne slimnīcām, ne ārstnet, mums nebūs. Jebkuru naudas summu var izniekot. Protams, ka tā viss rezultātā, kā Juris tagad saka, es nezinu, vai klausītājs dzird, bet vienkārši mūsu nebūs. Jo ar tādu attieksmi mums nav, te nav iespējams, mums vienkārši jābēg prom no šādas valsts, nu, ja pret mums tā attiecās. Jo visi šie projekti, visas tās iecerts, viss, kas tiek virzīts un viss, kas tiek ieteikts un viss, kas tiek apspriests, viņš viss ir tikai ar vienu mērķi, kādai konkrētai grupai atkal ielaist naudu, ielaist rociņas valsts budžetā un izvilkt no turienes nodokļu maksātāju naudiņu. Un viss cita mērķi nekāda nav, nekāda cilvēka labklājība, nekāda veselība, nekāda izglītība, nekāda kultūra, nekas nevien neinteresē, tikai tik pie naudas izdomāt iemesls, iestāstīt par radio un televīziju un paņemt savu porciju un tīties prom. Tagad tu, Jāni, pārņem stafetu. Jā, tā ir taisnība. Tu tāds prātīgāks. Jā, tā ir taisnība. Tur pat grūti kaut ko piebilst. Es tikai vienu tādu pozitīvu momentu saskatu tajā metro, kad 88. Gadā, kad mums gribējām uzspiest metro, tad no turienes arī sākās teiksim, atmodas. Ja? Tas ir tieši ar šo akcijām pret metro celtniecību Rīgā. Un tie argumenti, kas bija to laik, tie paši šodien. Un tie paši ir šodien. Un arī tie argumenti pret, arī tie paši ir šodien. Tas ir Rīgai tā var izrādīties vienkārši ekoloģiska katastrofa, metro celtniecība. Nu, ar to mēs varētu arī to metro tēmu slēgt, it kā. Jā, arī, bet metro celtniecība, Rīgas apstākļos, neskatoties uz mašīnu skaitu, ja, neatrisinās neko. Tieši otrā radīs. Tie, kas braukt ar mašīnām, viņi turpinās braukt ar mašīnām. Tieši tā. Mēs tajā metro, teiksim, tas būtu. Viņš nemeklēs stāvēt, nemeklēs, kur nobraukt lejā, nemeklēs, kur uzbraukt augšā, viņš piebrauc, kur viņam vajag. Un metro aizslēgs ciet tieši tāpatās, kā mums Reņģes vilcienu un Gulbenes tur to bānīti reiz jo gadā. Izpriecam, kad atbrauks ārzemnieki, tad mēs rādīsim kārtējo triecienu celtni metro, kāds mums kādreiz bija. Vēstures piemineklis, pēc tam tērēsim miljonus viņa uzturēšanai konservēšanai. Un var sakot, vedīsim ekskursants. Atkal būs dažiem cilvēkiem ienākumi. Dažiem cilvēkiem būs ienākumi, mums būs attīst
attīstīts ekskursiju biznes pazemē. Pazemē varēs rīkot muzeju naktis un vēl kādus un jebkurā diennakts laikā. Brauciet, skatiet, kā darīt nevajag. Jā, izdzēš, atslēdz elektrību un tad var taisīt nakts izspriecs metro arī tur pazemē, tāpēc, ka no, normāliem, kā tur bija, kura cūka nerok dienu, tā rok nakti, vai ne? A pazemē nakts var būt nepārtraukti, un tur šiem dumajiem jauniešiem būs mūžīga izspriecs vieta, pa to tumsu ņigu ņegu varēs grābstīties, čupoties, meklēt papardes ziedu, un ko tikai vien grib. Tādas papardes sakni. Papardes sakni, jā, tādas redz šī metro finālu tagad, un acīm redzot tiem jauniešiem tādas domas bija, varbūt, ka es baigi ģeķīgais esmu, nekā jūs zēni domājat. Jānis paskaidros. Viņš mums eksperts. Nu jā, mēs varam fantazēt par to, kas tur būs. Ar to metro nekas labs tur nebūs. Fantazēt varam visu, ko Bet tur. Bet es ierosināšu pafantazēt par kaut ko citu. Vai mēs šo metro, nākošos metro, varam novērst, apturēt? Ja tāpat kā... Iepriekšējie stikli kalni tāpat celsies arī šie, mēs te purpināsim, bet viņi darīs to, kas viņiem jādara. Vai mums vispār ir kaut viens instruments, ka mēs varētu to ietekmēt? Es domāju, ka nav, jo par to vislabāk, bet par to mēs pēc muzīkas pauzes parunāsim, tā ir šī Stambulas konvencija, jo atkal tā Stambulas konvencija, mēs te... Negribam ratificēt, mums te skolotāji, izrādz gan tie kristīgās akadēmijas 200 skolotāji, kuri paklausījušies ir arhibiskapa, jeb paša pāvestē, es nezinu kā norādījums, bet nu labi, viņi protestē, ka mums nevarētu būt šī sociālā dzimte, tas ir bezdzimtes radījumi, mums ir vīriešu un sieviešu dzimtu, normāli vīriešu, normāli sieviešu, Nu jā, tagad ir saradies vesels bars, visi sādi, kur ir aizšuvuši dzemdes sievietes, vīrieši, es nezinu, ko tur nogriezuši, ā, nu, lai būtu skaista balsts, tad izgriezti tie pautes, saprot, vai ne, tad ir pavisam cita, tad var baznīca skorī dziedāt. Jā, dziedāšanas dziedzeri iztrūkst, vai ne, neizdalās testosterons un tie hormonu vajadzīgie, un tad ir balsts kā meitene, vai tad tas nav skaisti, ka... Protams, un jau bārdau, kas tur būtu skaisti? Jā, vienam nu bārda, tad vairs neaug. Nu, bet tad var skaists puika un būt tikpat kā meitene jauna. Dziedāt eņģeļu balstiņās var dziedāt un tā tālāk, vai ne? Nu, taču ir skaisti. Uzreiz kļūst, rodās daudz izlietojumu, daudz veidos izlietojums priekšmetu rodās. Jā, nu, tu taču kaut ko saproti, jeb neko nesaproti no mākslas. Nu, būt ļoti skaisti. Es esmu redzējis to. Es redzēju visādus tur, jā, dīvaiņus, jā. Nu, labi, nu redz tātad, bet par to Stambulas konvenciju, jā, kā tu mums iet, mēs sākam gan šo jautājumu visam dēļ citu, kā redzī, Rinkēviča visiem spēkiem tagad cenšas pierunāt, ka vajag ratificēt, jo vienalga, mēs varam arī neratificēt. Tas ir, mums jau neprasīs. Eiropas padome, šis politbirojs, ja tā kā Maskavā, tikai tagad Briselē, ir pieņēmis šo konvenciju. Un mums viņa būs jāpilda neatkarīgi no tā, vai mēs ratificēsim vai neratificēsim. Tikai es saprotu, ko tad mums vispār ir prasīt. Tas atkal tā teātra un skata pēc, ne? Jūs vajag iet norīkot dažus cilvēkus, kas tās lietas tur kārto. Viņi saņem aldziņas, labi Nē. Dzīvo. Nu labi, tas pats pa sev. Bet tā kā padomu laikā vienbalsīgi visi uzslienam rokas un skatamies, kurš nepacēli. Ja kāds nepacels kaut kā kad muļķa Latvija nepacels, nu tad... Viņam balstiesība vairs nebūs. Pērienu dabūs, jā, tā kā polijai draud, ka ja viņi tur uzstās uz to, ko... Ar poļiem būs grūtāk. Jā, tā ir tomēr monolīta nācija, un tā ir tomēr liela valsts. Un cits... 40 miljoni, tas nav joks. Jā. 40 miljona citu rakstur, viņi dabūs ne tikai pa purnu no poļiem, viņi dabūs arī kāju pa vienu vietu, tā kā pienākās un vairāk nelīdīs un neprasīs. Viņi vēl tā īsti novērtē to, ko polis var. Nu, viņi vēl nav novērtējuši, bet tā kā viņi dabūs, tad es domāju, ka arī būs cauri, vai ne? Tā kā es ļoti gaidu šo brīdi un nevar sagaidīt. Stambulas konvencija beigsies Varšavā.
Varētu tā būt, jā, nu redz, tā kā, nu es gribēju būt šos divus faktus atzīmēt, jā, ka beigsies Varšavā vai ne, un ka mūsu drāzīs kā kazlēnus tieši tāpat neatkarīgi no tā, vai mēs gribam, vai mēs negribam, vai mums patīk, vai mums nepatīk. Bet, nu labi, tagad mēs sakal jauku dziesmiņu, man mīļo Martī Robinu, jā, mēs jau esam kādreiz viņu spēlējis par šo vēlnišķīgos sievieti, bet, nu, paklausīsimies mēs viņu vēlreiz. Jā, paldies Petam Būnam, tam pašam, pa kuru Elvis teica, ka tas ir... skaistākās balss īpašnieks pasaulē, bet es ne to dziesmu uzlieku spīdīgu un zāles, jo vienkārši es nepamanīju starpības ar vieninieku un 11 te uz to ekrānu atskaņotājam un iznācīt, bet nekas, nu, tā arī sējuši otrā gadu vien no tām populārākām dziesmām, kādas vien bija pasaulē. Un tā tad mēs atpakaļ Radio Merkurs ēterā un tā tagad te spriežam, runājam dažādas ģeķīgas lietas. Nu, Leonards grib kaut ko pavisam ģeķīgu, teiks lūdzu Leonards. Nu, nezinu, cik tur ģeķīgi, bet vienkārši kamēr skanēja tā dziesma, kurai nebija jāskanu, uz kuru Jānis reaģēja tā, ka viņš teica, ka viņš šī dziesmē pat vārdus zinot. Man ienāca tā ģeķīga doma prātā, ka varbūt var pamēģināt kaut ko tādu. Es lūkšu klausītājus uzmanīgi ieklausīties. Man ir tāds priekšlikums, ka, ja kāds no jums gribētu uzdot kādu jautājumu man vai Jurim vai Jānim vai Aivaram, ka viņš varētu uz to numuriņu, kurīt es tulīt nosaukšu, atsūtīt pavisam īsi īziņu ar šo jautājumu, kur redījumu laikā es nolasīšu, un tad tas, kam tas jautājums būs domāts, varēs uz šo jautājumu atbildēt, bet ja neviens jautājums nebūs, ar nebūs nekas slikts, tikai lūdzu nerakstiet garus savus viedokļus, jo tos es nu, tiešām nelasīšu. Ja tas būs jautājums, tad es viņu varēšu nolasīt un varēšu arī atbildēt. Tāpēc pierakstiet 29-247-998. Atkārtošu vēlreiz. 29-247-998. Atnāks manā mobilējā īziņa un raidījuma laikā mēs viņu to jautājumu nolasīsim un varbūt arī atbildēsim. Tādā veidā varbūt mēs būsim arī kādu no jums pie šī raidījuma satura veidošanas piesaistījuši. Paldies! Es ceru, ka tu neesi atslēdzis telefonu. Nē, es neesmu atslēdzis, esmu speciāli paņēmis viņu līdzi un pat uz galda nolicis. Jā, nu īziņu veidā es saprotu. Jā, īziņas veidā. Parasti īziņas veidā, kurā ir 2-3 vārdi un jautājums zīme galā var nelikt, es sapratīšu, ka tas ir jautājums. Ļoti labi. Mēs te pieskārāmies tēmai par Poliju. Iepriekš man... Mazliet uzskrita tas, ka poļi ir pieņēmuši nesen savā Seimā likumu, kurā ir noteikta krimināla atbildība par to, kad koncentrācijas nometnes, kuras atradās Polijas teritorijā, tiek sauktas par poļu nāves nometnēm. Un es tā saprotu, ka Polijā ir pieņemts diezgan visaptvarošs likums, kurš un Eiropā ieradās Izraels premjers Netanjahu un jau kategoriski šo likumu nosodīja. Kāpēc tā? Tātad Netanjahu pozīcija ir skaidra. Šeit ir poļiem, tā kā būtu jāuzņemās viņa prāta atbildība par to, kas notika Polijas nāves nometnēs, tāda zinām atbildība par holokaustu. Un paralēlis šai Netanjahu vizītei arī Latvijā vienā portālā parādījās intervija ar kādu Izraels diplomātu, kurā arī šis diplomāts akcentēja to, ka latvieši piedalījušies holokaustā un tam līdzīgi. Šeit es saskatu tādu zināmu tendenci, kad, nu, mēs varam minēt, kādēļ šāda te akcija tiek rīkota.
Es tev pateikšu, ir divi viedokļi tikai, manējais un nepareizais. Tu nezini tā teicienu? Nu, redz, ļoti labi, ka tu zini tā teicienu, tikai te... Jo par šīm lietām vedu, kas varbūt atliek, tikai Izraēlē. Atliek minēt, jā, Leonārs pateica, kurš ir tas es, vai ne? Jā. Pāriem nav teikšanas, tas tāpat kā šai Eiropas padomei, vai ne? Eiropas padome zina labāk pa mums visiem, mums vajag vai... Šādi likumi grauj šo ilgi iestrādāto virzienu, ka cietus ir tikai viena tauta. Un viss pārējais vienkārši tajās ciekšanās līdzdarbojusies. Jā. Radījuši un izdarbojušies. Bet cietuši tikai vieni ir. Latvieši nav cietuši, poļi nav cietuši, krievi nav cietuši. Jā, tikai man, cik zināms, tie Osvencimā, tie arī žīdiņas, tie žīdiņi, kas tur bija, ja, iekšā, tie gaidīja izbraukšanu uz Izraēlu, kad ģenerāls Rommels atbrīvos Palestīnu, kas bija Angļu jūgā, tā bija Angļu protektorāts, lai nodibinātu Izraēlas valsti, vai ne, un tie tur dzīvoja, nu, protams, strādāja, precējās, jā, ne, un tā tas, tālāk. Tas tā ir, bet, nu, tie tādi patiesībā nopietni un ļoti sāpīgi jautājumi, un tur, protams, mēs te varam tagad visādi uzjautrināties, bet, nu, tas tomēr bija sāpīgi, un tas nav nekas priecīgs, bet, protams, ka monopola tiesības uz ciešanām, nu, nav pasaulē nevienai tautai. Nu, jā, Juris saka, izrādās, ka ir. Nu, diemžēl mēs to varam secināt no tā ka viena tauta mēģina to monopolizēt, ka viņi ir tikai cietuši, bet, nu, patiesībā jau tā nav. Cietuši visas tautas ir. Jā, bet es domāju, ka iespējams atcerēsimies, kad pirms tā sauktā likuma par privatizāciju grozīšanu par labu tam, lai atgrieztu... Ne, pat neteiksim atgrieztu, lai nodotu žīdu īpašumā Latvijas valsts īpašumus. Pirms tam tāda kņada par antisemītismu bija diplomātiska, un tagad atkal šāda kņada sākas. Un šis te pats diplomāts savā intervijā norādīja, kad redziet, mēs tomēr neesam visu spēcīgi, jo mēs netiekam galā ar tādu parādību kā antisemītisms. Bet šeit es domāju, ka žurnālists ļoti nokļūdījās. Pirmkārt jau viņam vajadzēja uzdot konkrēti jautājumu, konkrēti par cukuru lietu, proti, kad Izraēlas valstī ir nosūtīts Latvijas prokuratūras pieprasījums. Sen jau, un joprojām atbildi nav saņemta, un cukuru lieta tādā veidā nevar izskatīt līdz galam, viņa palikusi gaisā karājoties, un šeit bija lieliski iespēja jautāt, kur tad ir Izraēlas valsts sadarbība ar Latvijas tiesību sargājošām iestādēm šajā lietā. Otrs, kas ir netiekot galā ar antisemītismu. Šeit man jāsaka, ka un šeit bija arī lieliski iespēja to norādīt Latvijas žurnālistam, ka antisemītisms kā tāds to trīs lieli žīdu cilvēki ir nosaukuši par vajadzīgu lietu. Proti Teodors Herzls pirmais savā dienas grāmatā rakstīja, ka antisemītisms ir vajadzīgs un ērts. Otrs ir Žabotīnskis, starp citu viņš ir dzimis Rīgā. Tad lūk šis Žabotīnskis arī rakstīja savā dienas grāmatā, kad antisemītisms ir vajadzīgs sevišķi, ja tas ir pacelts principa līmenī. Vēl šis Žabotīnskis ir ievērojams ar to, ka viņš organizēja pirmās žīdu teroristu brigādes, bruņotas, jā. Jā, pareizi, 1923. Gadā vēl, bet ne tas būtu. Un trešais ir Ben Gurions, kurš žīdu avīzē Kempfer,
tas ir cīnītājs, New York avīzē, viņi iznāca New Yorkā 57. Gadā, Ben Gurions šajā avīzē rakstīja, kad būtu viņam tādas iespējas, viņš organizētu žīdu grupas, jauniešu grupas, kuras ar antisemītismu metodi piespiestu žīdus izceļot uz absolīto zemi. Tas nozīmē, ka šeit viņi, kā saka, ar antisemītismu palīdzību cionisms mēlas sasniegt savus mērķus. Tas, starp citu, arī ir noteikts Talmudā, kur ir teikts, ka antisemītismas tas ir mūsu palīgs, lai valdītu mūsu mazākos brāļus, ja, ko viņš ir, kas ir domāts ar jēdzienu mazākie brāļi, mēs saprotam. Ja. Tātad šeit šis Izraels diplomāts, tā sakot, meloja, ja, ka viņi netiekot galā. Un šeit žurnālistam bija lieliski iespēja šos, kā saka, šos melus atmaskot. Diemžēl tur tas netika darīts, un man tādas aizdomas rodas, kad atkal ir, kā sakot, šāda te diplomātiska spiediens, diplomātiska kampaņa ir par iemeslu tam, lai atkal ielaistu spalvainu roku Latvijas valsts budžetā un izvilktu no tā kaut ko, nu, ko viņi uzskata par likumīgu nodevu. Tika pieminēts arī ārājs, latviešu piedalīšanās holokaustā un tā tālāk. Viktors Sarājs un tika norādīts par latviešu piedalīšanos holokaustā, nu, par Šustinu, protams, tur nerunāja, par Simona Šustina darbiem piederību un tika uzsvērts, kad žīdi tie bija cietēji no padomju varas un ka viņi tika izsūtīti, nu, un tādā garā. Bet bija jau ar tā? Bija jau viņi arī izsūtīti? Nē, bija arī izsūtīti, bet es domāju, ka tādās reizēs, kad ir runa par antisemītismu, par holokaustu, par latviešu piedalīšanos, tad ir jāuzsver. Viktors Sarājs, lojāls padomju pilsonis. Tas, ka viņš nodeva lielo padomju savienību un piedalījās holokaustu, par to viņš tika tiesāts, saņēma savu sodu, vai samērīgu vai nesamērīgu par to, tas lai es priešu. Tas ir tiesas kompetences. Jā, tas ir tiesas kompetences jautājums, pie tam tā nebija Latvijas valsts tiesa. Tā kā mēs par to nekādu atbildību nevaram uzņemties. Nevaram par to runāt. Un Latvija kā valsts tajā brīdī nepastāvēja, mēs šo teritoriju nepārvaldījām. Tāpat kā Polija. Kas attiecas uz holokaustu, tad ir tikko sāks šīs runas par holokaustu, ir jāuzsver, kas holokaustu organizēja, kas viņu iecerēja, kas viņu vadīja un ar kādu mērķi. Tie ir Vācijas valsts drošības ministrs Heinrichs Himmlers, tie ir viņa padotie Adolfs Eichmanns un Heinrichs Zivs. Kādas tautības Eichmanns bija? Eichmanns bija žīds tīrasiņu. Viņš arī sev pozicionēja visur kā aktīvu cionistu. Arī Heidrichs, kurš bija šī Eichmanna priekšnieks, arī tas bija pa pusē žīds. Viņa žīdiskais uzvārds ir Zivs. Un arī Heinrichs Himmlers ir pa pusē žīds, tā kā visa holokausta būšana, tas ir jānosauc. Tikko ir runa par latviešu piedalīšanos vai nepiedalīšanos par Rīgas geto, tad ir jāuzsver, ka Rīgas geto darba zonas komandants bija žīds Fritz Šervits, kurš arī tad piedalījies holokaustā. Un šīs lietas tādās reizēs vienmēr ir jārunā.
muļķīgi ir noliek holokaustu, ne tieši otrādi par holokaustu ir jārunā, bet jārunāja tieši par to, kas viņi organizēja, vadīja un realizēja. Kas bija smadzenes, tā teiksim, šim pasākumam? Jā, šām holokaustu lietām ir skaidrs, ka tas ir domāts, lai padarīt par vainīgiem latviešus, Latvijas valsti, lai padarīt par vainīgiem šobrīd jau poļus visus, lai gan toreiz arī nebija Polijas valsts, viņa bija iekarota, un, protams, tāpat kā Vācijas. Latvijā. Bet, lūk, tad, kad mēs paskatāmies, kas šodien notiek, tad mums tautības vairs netiek tā pieminēts, mēs visi esam Eiropas pilsoņi, nacionālisms ir jāizmirst, mēs visi esam vienādi, bet, lūk, kad runājot par holokaustu, tūlīt pievilkts ir tautība. Kādas tautības tie cilvēki piedalījušies? Eiropā šobrīd par tautībām ir aizliegts runāt. Tas skaitās jau kaut kāds šovinistisks novirziens. Ja mēs runājam par latviešiem, par poļiem, par ungāriem, tad ja tas nav pareizi. Mēs visi esam vienādi, mēs visi esam cilvēki, mēs visi esam Eiropas pilsoņi un par tautībām jāizmirst un tāpat kā jāizmirst par nacionālām valstīm. Bet runājot par holokaustu, tūlīt tiek pievilktas šīm tautībām, tūlīt tiek pievilktas klāt valsts. Mēs taču atceramies, kā tad, man šķiet, ka tas bija Gunts Ulmans, kas brauc atvainoties, ka mēs esam piedalījušies, brauc uz Izraelu atvainoties, ka mēs, lūk, esam kā valsts piedalījušies holokaustā. Nu, vai dieviņ, nu, kā tas var notikties? Tas var notikties tik tad, kas šai lietai, kā jau te Jānis teica. Varbūt arī Ulmans piedalījās, es jau, kā tu var zināt? Jā, nu, bet toreiz nebija ne Latvijas valsts, ne arī Polijas valsts. Tajā laikā mēs bijām zem citas varas, zem citiem kungiem. Bet es atceros, ka mūsu biedrības latvietis ilgadējais prezidents Kārlis Zuika man stāstīja tādu, viņš teik visu, praktiski pēc kā visu laiku dzīvoja Vācijā, vēl tur Anglijā, Amerikā mācījās, bet tā viņš dzīvoja Vācijā, un viņš stāstīja, ka viņš reiz bija nopirts biļeti, bija iekāps nepareizā vilcienā un uznāca kontrolu un uzlika viņam kaut kādu sodu. Un atsūtīja to sodu kvītu uz mājām uz adresi, un tur bija rakstīts her tāds un tāds, un iekavās ierakstīts Lete, latvietis. Viņš sūta tev un no tā dokumentu saprot, ka tas nav vācietis, kurš brauc nepareizā vilcienā. Nē, tas ir latvietis. Vācietis tā nekad nedara. Tā viņi darīja. Bet mums, ja es atļaušos, ka jau es tiku pie kaut kāda vārda, pa drusciņai sāk ienākt kaut kādas izziņas, tad es varbūt kaut ko nolasīšu. Nu, pirmais jautājums atnāca ar izsaukumu zīmi beigās. Es pat intuitīvi varu uzminēt, no kuras Latvijas pilsētas un kas viņi rakstīja. Jā. Bet es viņu nelasīšu pilnībā. Bet jau es vienkārši... minēt, tā nav Daugavpils. Tā, es domāju, ka ir Daugavpils. Internet adresi beidzās ar 253. Vai nebūtu pareizāk atjaunot zvanu pieņemšanu, ko Lapinskis pirms daudziem gadiem voluntāri izbeidza? Vai tu gribēji kaut ko atbildēt šim kungam? Es varu atbildēt, jā. Mēs zvans izbeidzām tad, kad ēterā sākās tik dumas, rupjas un riebīgas runāšanas, ka mums nebija ne mazākā vajadzība dzirdēt nevienu no šiem zvaniem. Jo brīvais mikrofons Rīgas rādio, tur var parunāties, cik grib, kas grib, un tad, kad Aivars, man godīgi sakot, ar saviem diviem rakstiem, gan avīzē DDD, gan arī vēl citur, vienkārši man personīgi uzkrāva sūdu čupu uz galvas virsu, es gribu pateikt, un sāka runāt pa garpipeļiem un īspipeļiem. Nē, nu pagaid, nu es stāstu, lai man neteikt, ka es pa tukšo runāju. Jā, tad es negribēju vai es viss šitās te rupības dumības un vēl padomus dzirdēt, ja? Man nevajag. Es aicinu šeit labāk, viesus. Labāk, man īziņa, es nolasīšu. Jā, arī Aivars ir ticis uzaicināts. Aivars ir bijis pie mums vismaz trīs reizes, vai ne? Protams, nekāda iebilduma, Aivars nav tas dumākais un sliktākais cilvēks, protams, es neiebilstu, vai ne? Bet viņš acīm redzot vai nu grib par daudz, jeb nesaprot īsti lietas būtību, ja vēl ko. Un, protams, tas stils, tas tonis, tas piegājiens ir tāds, kas 99% nav pieņemams cilvēkiem.
Nu tad, nu nes... klausītājs vienkārši. Jā, nu nespļausim pret vēju, nu vienkārši. Nu, mēs nospriedam, ka mums nevajag. Tas pats attiecas arī uz šo mājaslapu. Mums rādio mājaslapu mums ir, bet tikai tur tā saraksta tie komentāri. Nu, klausies. Nu, man liekas, ka tas ir kaut kādu vaiprātīgo saiets. To pašu, ko es dzirdu Rīgas rādio. Ja? Man nevajag visu idiotu un vēl kādu citu mazatīstītu, neaudzinātu, neskolotu, nesaprotošu, grāmatas nelasošu. Mēs runājam pa internetu tiem saitiem vispār. Ja? Tie gudrākie. Ja, ak, tie tie gudrākie. Ja? Nu tad kāda... Ja pareizāk zin. Nu jā, nu tad kāda vēl pēc... Nu tad lai viņi savā starpā čupojas tajā lielajā Stradiņa slimnīcas hallē, ka sanāk tie slimnieki ja, kopā. Tā ir Merkur mājaslapā. Merkur mājaslapā. Nu, Merkuram nevajag. Merkur spēlē skaistu mūziku, lai cilvēki klausās, priecājas, nu reiz pa nedēļu, jeb divreiz pa nedēļu mēs šeit ar parunājamies. Jā, tā savā starpā kaut ko savas domas izsakam, lai cilvēks ierosinātu domāt, lai neaizmirstu gan pagātnes faktus, gan mēģināt izprast lietas būtību, jo tas pats, piemēram, nu ko es to avīzēju to interviju pa tiem Krim statāriem. Es esmu vismaz 1000 cilvēkiem prasījis. Es esmu izdalījis tās avīzes ar savu interviju, vismaz kāds 500 eksemplārs, ne vairāk. Ja? Un es tā pirms es to avīzi esmu iedevs, vai kā es prasu, nu kā tu domā, kāpēc Staļins, šis riebīgais tēviņš, Slepkava bandīts un kāds viņš tur, kāpēc viņš izsūtīja tos Krimas tatārs no Krimas tur uz Vidusāzijas republikam, kāpēc? Nu, vakar es vēl pat dzirdēju, man viens saka, tas gan bija kazaku pārstāv, kazaku atamans šeit Latvijā. Viņš perfekti latviski runāja, dūšīgs liels vīrs, pa 10 gadu jaunāks nekā es, vai ne? Un tu saproti, viņš man saka, aņīsiņiem cami saģeistoļi palīdzēja vāciešiem. Balto zirgu bija sagatavojuši ar zelta segaliem priekš? Jā, jā, skaties, kādi Krimas tatāri. Bet tas, ka Amerikas Savienoto Valstu prezidents Roosevelts tai brīdī, ja, kurš pats un kura sieva bija nopirkuši Krimā 20. Gados, nu 1920. Gados bija nopirkuši zemi tur daudzus tūkstošus hektārus un acīm redzot fazendu gribēja uztaisīt un vēl ko, tu saproti, un ka tas paziņoja Staļinam, nu ka viņi tikās Teherānā 2. Februārī ar Čerčilu kopā, tu viņš paziņoja, ka redziet, mums Amerikas kongresā ir ļoti spēcīgs žīdu lobijs, Un, ziniet, es nedabūšu, ja jūs to Krimu neadosiet viņiem, lai tur mēs varētu nodibināt Izraels valsti un mūsu tās nopirktās zemes un parādus visus neadosiet. Tad mēs nevaram atvērt otro fronti, kur atvēr ar pusotru gadu nokavēšanos. Atceries februārs 43. Un 44. Gadu, kurā 8. Jūlijā laikam atvēr otru fronti. Tā ir tas iemeslas, ko padomu savienību formāli izmantoja, kā tāpēc mēs jums to parādu neatmaksāsim, jo jūs mūs mēs ar asinīm samaksājam. Nu jā, mūs čakarējāt un viens otru čakarēja faktiski, vai ne, ka ne tāpēc, ka es jums, ne, bet jūs tāpēc, ka mēs akal otrādi. Ja līdz šai dienai, jā. Un tā tad. Var sakot, nesūtīsim jums Studebekers, tad jūs tās kā ķušas nebūs, kur uzlikt pirstu, jo tas vecais viss 5 gāzes ģenerators jau, nu, darunājot pa puriem, pa parastu lauku švaki brauc. Vai ne? Mēs jums nedosim lokomotīvus, mēs jums nedosim tankus, lidmašīnas, mēs jums nemetīsim 1000 tonnām tos suņu konservus, tās ir tās turistu brokasts, ko mēs saucam, vai ne? Un tā tālāk. Vai ne? Tad redzi, tad, kad es viņam saku, godīgi sakot, Roosevelts bija tas, kurš faktiski pavēlēja izsūtīt tos Krimas tatārus, lai tur nesmakas nebūtu no viņiem, jo viņi bija tie vainīgie, kurus tos 40-50 tūkstoši žīdiņus, kurus salasīja pa Baltkrieviju, Krieviju, Ukraina, Moldāviju, pat no Izraels atbrauca, ja kuri nebija savu zemīti varējuši tur nopirkt. Tie gribēja tur saimniekot, un Roosevelts vienkārši uzlika tā kulaku uz galdu un teica, ja nebūs, nu tad sūkājiet paši savu ķepu, vai ne? Jā, nu redz, tik vienkārši, tā tad es viņam saku, ka nevis Staļins izsūtīja, bet Roosevelts izsūtīja, kurš tad, vai ne? Jā, ļoti vienkārši. Nu, un tad, nu kāda man tur jautājuma, nu,
Neviens no tiem klausītājiem mūsu, neviens no tiem rakstītājiem man nevienu patiesu vārdu faktiski nav pateicis. Nu, priekš kam tam man vajag šos pārgudros pēdējās padomus, vai ne? Mēs bez vainas, mēs atzīstam, nu, es, rīkojies saprātīgi. Es neesmu ar vainu, ne bez vainu. Vienkārši mums nevajag liekas nepatikšanas pie tam, tu saproti, ja mēs viņu publicējam vai jau palaižam, tad izrādās, ka mums vēl piesies bumbas tieši tāpatās kā tev, ka jā. Tu tur internetā Izraels vēstnieceji atbild. Iedev, un tev deviņas tiesas. Nu, nu, kam tas ir vajadzīgs? Nu? Maijā būs desmitā. Bez tam jāsaka tā, ja būtu te, tā telefona zvani un arī tā mājas lapa tā saraksta Merkuram, tad būtu jālieto cenzūru. Un cenzūru mums ir aizliegt. Un, lai izvairītos es, no cenzūras, no šķirošanas. Es šķirošu. Klausītājā lūdzu piedodiet, un arī jūs piedodiet. Nākamais varētu arī nemaz nebūt jautājums, bet jau 24 gadus ir aizliegti 1938. Gada Rīgas Latviešu biedrības statūta māmuļā. Vai jums ir kas sakāms par šo jautājumu? Jā, nu mēs esam piedalījušies tur māmuļā. Tiešām tā bija bruņota izdzīšana, latviešu izdzīšana no Merķeļa ielas, saucamās māmuļas. Un izzina no māmuļas, mums bruņoti cilvēki, čevēri kaujinieki, kas runāja krievu valodā, bet viņi neizzina nevis no māmuļas, bet no dom oficērav. Viņi šo māmuļu... Virsnieku nām atbrīvoja. Viņi atbrīvoja virsnieku nām. Viņi to māmuļu sauc par dom oficērav. Lūk tādi cilvēki izzina latviešus, latviešu biedrību. Un biedrība toreiz sašķēlās un vienalga, kopsapulce, ko vēlāk jau Teikmans Andrs sarīkoja, nenotika. Tur jau var šķiroja. Nenotika. Tur arī šķiroja, jo tajā kongresa namā saucamā nelaida iekšā. Tur arī tika šķirot Latvijas. Šitas degums mums patīk, šitas Latvijas mums nepatīk. Man gan nepatīk. Paveicās, mani vēl iešķiroja, jo es biju paspējis iestāties ātrāk. Man tie dokumenti bija savādākās krāsās. Bet par šo visu stāstu Leonard Dinkin grāmatā ir vesela liela, izsmeļoša, gara novadaļa ar ļoti daudziem citātiem par visiem tiem notikumiem Rīgas Latviešu biedrībā un diezgan par patiesu skatu nainu. Jā, nu un cik es zinu, tā Valdis Prementals, jūs tādu labi pazīstat visi, vai ne, ir sūtījis gan caur grantiņu tur Vācijā, gan pa tiešo visām Eiropas tur padomēm, institūcijām, kam tikai protestus. Latvijas prokuratūrai. Prokuratūra jaunu un apvienotu nāciju organizācijas saimai, protesta vēstules. Ministru kabinetiem visiem jā, pēc kārtas. Kā 18-19. Februāra naktī 1993. Gadā, jā, iebruka šie bandīti, un, bet izrādās tie mūsu labākie cilvēki, kas tur iebruka, es tev teikšu, ne tā. Ko... Bet vai tu zini to labo cilvēku, kurš viņiem atvēra kafejnīcas duris, pa kuriem viņi ienāca? Pagaid, kur tu domā? Tos bruņotos cilvēks, kuri iebruka māmuļā, viņiem kāds no iekšs atvēra durvis. Jā, nu kurš tas bija? Es nesaukšu tagad uzvārdu. Sauc droši. Nē, tagad es nesaukšu, lai klausītājiem ir interesantāk izlasīt grāmatā. Tur tas uzvārds ir minēts, un tas ir viens mums dalībai nacionāls varonis. Labi, priekš, nepriekš nacionāla varona, priekš mūsu mīļiem klausītājiem, tagad es to jauko dziesmu, kas man ļoti patīk. Tas būs Martī Robins par šo velnišķīgo sievietu skaisto. Paldies Martī Robinam pa jauko dziesmu. Mēs te pauze, kamēr mūzika skanē, mēs pārspriedam šo jautājumu, nu, bet intrīgu saglabāsim. Izlasiet, jā, Leonardi grāmatā. Tu jā. Ka nav patiesība pēdējā instancē, bet vēl pārdomām būs gan. Nu, tu zini, pēc tā, kā tur notikās, varēja tieši tā būt, jo tā nebija vienīgā epizode ar tādu rezultātu, vai ne, un izskatās, ka viss ir taisni tā, kā mēs te pārunājam un domājam, vai ne, tā kā. Labi, nu, ko tu vēl esi izlasījis tur tajās izziņās? Vajadzētu apskatīt kaut ko par gaisa tramvai, bet es īsti nesaprotu ilgaisa prūsā. Es nezinu, kas tas ir domāts vienkārši. Varbūt rakstīts ir latviešu burtiem un manas ķīniešu tālrunas nevis tā viņas labi saprot, bet mēs pa to tālrunu tā kā jau izrunājām pa to gaisa tramvai laikam, ka vairāk pie tā jautājumies varētu neatgriezties.
Nu, es ļoti īsti un vienkārši, tu taču nav ko parunāt. Mums ir bijuši Heidemans Ints vismaz kādos 10 raidījumos ir pārunājis šo tēmu, jo viņš taču aktīvi propagandēja to Skyway vāc ar cilvēks, kas atbalstīt, kas gribētu piedalīties pa akcionāriem, kuri gribētu naudu ar to pelnīt, tagad tas tramvajs strādās un iestās līnijas. Jā, vienkārši gaisa tramvajs iet pa... Tramvajs brauc pa gaisu. Nevis zemes kā metro, bet brauc virs zemes. Jā, vēl tramvajas ir, kurš brauc pa zemi. Jā, un ir trī tipu tramvaji. Jā, un sliedi pakārtas starp stabiem, tā kā elektrības vadīt, mazliet resnāki. Tilts, tāds mazs tiltiņš. Mazs tiltiņš, vai ne, un tas vagoniņš. Es taču teicu, taisni tā, kā Siguldā, tur tas vagoniņš, un visi šie kalnu pacēlai, kas sliepotais ceļa augšā, nu nav tik vienkārši, ka tas sliepotais tur ar āķi pieķerts pie tās drādes, bet vienkārši komfortabli. Smuks vagoniņš šur no 6. Kaut kas tāds, kas mums tuvākajā laikā nespīd. Jā, 12 cilvēkiem, un katru minūti viens tāds iet no vienas pietur vietas līdz otrai, teiksim, tur kilometri, 2-3 attālumā, iet pat 120 km ātrum stundā, jo ne suņi, ne bērni, ne cilvēki, ne kaķi, ne putni, nu putni varbūt vienīgi var trāpīties kāds ceļā, vai ne, bet nu... Bet tas nav bijis, tam ātrums jau notika liels. Ātrums tur 120 km stundā. Un svaru kategorijas arī pārāk dažādas. Jā, un no tādas Antas līdz Juglai, nu viņš ir 15 minūtes. Jo nav neviena sarkanā signāla, nav neviena krustojuma, nav neviena traucējuma, pa taisno brauc un visi kārtībā. Tieši tā. Un dažādos līmeņos, un trīs šādas līnijas, viena, teiks, no Vecvilgrāva līdz Ķengaragam, jeb pat līdz Salaspilī, viens no Imantas līdz Juglai, un, nu, es nezinu... Un, ja nepieciešams, var demontēt un uzlikt citā vietā, un nav tas dārgi. Jā, tieši tā, un nevienam no jāprasa atļaut. Ar paprašināt, samazināt, pielāgot, kā vajag. Ja tanīs vietās, kur balsts var uzlikt balsts, var laist arī pat tām pašām līnijām, var būt, kur iet apakšā dzelzceļš vai kāda lielāka ielie kāda. Nu, protams, nu, tā ir tehniski. Bet vai tas šodien ir vajadzīgs? Es domāju, kamēr mums nav savas valsts. Ja kāds valsts, uzņemās un uzstājas, tas netraucēs, lai ir. Klausies, tas ir 100 reizes lētāk nekā metro. 100 reizes, nevis divas reizes. Nu, kam tu to stāsti, ka cilvēks 300... nesaprot, ko nozīmē reizināt vai dalīt? Pagaid, 300... Jāiemāc vispirms cilvēkiem reizināt un dalīt, jeb saskaitīt un atņemt, un tad pa tādām projektiem runāt. Mēs strīdēsimies, iesim pie nākamā jautājuma. Es tikai tev jau teicu, ka Maskavā 1 km metro izmaksā 300 miljonus dolāru. Jā, bet tā ir Maskavas cenas. Kādas starpības arī tajā pašā Nīderlandē vai Parīzē? Rīgā ir lielāks cenas. Nu, labi, šeit ir Rīgā lielāks. Tilt nekā Maskavā. Nē, šeit šodien es dzirdēju Rīgas radio, ka teica, ka 200 miljonu 1 km maksā. Ko te viņš zina, viņš kļūdījās? Nu, pagaidi, nu katram ir savs aprēķins un nebūsim sīkumaini. Tas jā, ir 200. Savas vajadzības. Šeit ir runa pa kārtu, pa to, cik šis gaisa tramvajs maksā. 3 miljonus, 3 un 300, 3 un 200, nu nekāda starpība. Skola, nu, viena skola. 100 reizes starpība jā. Izmaksās, ja? Mums vajag 100 reizes dārgāku. Nu, klausies, ziedosim tālāk pāris nav gada budžets. Nu, 2-3 gada kāds budžets. Kāds gada budžets? Nē, tu nesaprati, Aivar. Tad mums atkal būs jāpaņem no Eiropas nu, vai starptautiskā valūtas fonda naudu. Ne jau par savu naudu, tas mums... Mēs maksāsim procentiņus. Mēs maksāsim procentiņus. Tiem būs biznes. Un atbildēsim mums būs lakoniski jāatbild. Pietiks iztirzāt. Vajadzētu apskatīt... Tā, to mēs jau apskatījām. Viens jautājums ir atnācis labā latviešu valodā, bet krievu burtiem es to atļaušos nelasīt. Da, nē, tad ir satursīt. Man nesaprotams. Sveiciens Radio Merkurs vadītājiem un viesiem klausos jau 6 gadus ar bijušo kolēģi Aivaru Brīzi jūsu skatījumus par Latvijas laukiem un izglītību Guna Norucavas. Ļoti pieklājīgs jautājums, zina, kas raksta, zina, ko jautā un zinam, kā viņu sauc. Ir patīkami atbildēt uz tādiem jautājumiem. Es Radio Merkurs dēvēju par mācību radio, uzzinu visu informāciju, kuru citur nestāsta. Manuprāt, ļoti labs jautājums un, manuprāt, ļoti labs ierosinājums. Un ļoti mums patiktu biežāk saņemt šādus jautājumus un šādi sazināties ar cilvēkiem, nevis tur klausīties par kaut kādām blēņām. Rieties. Tieši tā, rieties nav nekādas vajadzības. Tagad jautājums ir, kur tagad var nopirkt laikrakstu DDD?
Nu, kā jūs zināt, tad Radio Merkurs laikraks DDD neizdod. DDD izdod redakcija, ir Nacionālā fronte. Es domāju, ka to jautājumu jūs varat pārdresēt tur, bet jūras mums palīdzēs. Jā. Nu, ja 400 numuri. Praktiski visos Narvesen, praktiski visos Narvesen kioskos, praktiski, ja? Jā. Nu, ir, kur mas apgrozījums, un viņi vienkārši neņem paši tie kioski, jo DDD redakcija nostājus līgumu. Un vislabākais ir, pasūtiet, abonējiet mājās, pienes klāt, katru otro piekdienu mājās paskastīties skaistā DDD avīze, gaidīs jūs bez mazākiem starpgadījumiem un problēmām, nu kas, nu? Es ceru, ka neizzaks kaut kādu kaimiņu vai kas, vai ne, stipri gribētu mēr palasīt DDD avīzi. Nu, taču, nu, nemazākās problēmas. Es piebildīšu, vēl DDD avīzi var dabūt biedrībā Latvijas ģerzūt cielā 60. Un bez maksas, bet mēs jums sakām, ka šie ir bezmaksas eksemplāri, tāpēc, ka tie nav pēdējie eksemplāri, bet laika pa laika mēs iebraucam pie DDD mētinē, viņas mums laipni iedod kādu šupiņu, mēs viņas noliekam sev uz letes, un visi, kas pie mums ienāk, var paņemt šos laikrakstus bez maksas un lasīt. Jā, trešdienās pēc pulksten 17. Droši nāciet uz laikrakstu. Ģertrūdes ielā 60. Ja, un pēc tam arī daudzās bibliotekās, tur, kur nedzīvo bibliotekas vadītājs, vadītāja tajā otrajā Latvijā. Nu, mums ir divas Latvijas. Vai? Vienā ir laikraks, DDD otrā nav. Vienā ir, jā, tur uzreiz var redzēt. Ja tanī bibliotekā, kur ir DDD laikraks, tā varētu būt, tā teikt, mūsu mazo cilvēciņu Latviju, vai ne? Bet tur, tā, mazā kur, Latvija. Mazā Latvija. Bez metro. Jā, bez metro. Bet tā, kur nav DDD, tur, acim redzot, valda šie izaugušie, šajās lielās Dombrovski izaugsmes veicināt, stimulēti un izauguši lielu un varani, un mums vairs nevajag ne DDD, neko. Es saprotu, ka paši aizbēg projām cilvēki, nevajag veikt deokupāciju, dekolonizāciju, jau tā bēg uz, nu, nebēg uz... Tikai tie nepareizie bēg. Nepareizie bēg un nebēg uz austrumiem, bet jā. Bēg uz rietumiem. Atkal viss nav pareizi. Atkal viss nav pareizi. Un sarāra, tad laika viņi mazliet ir pārspīlējuši, nebišķīt paņēmuši vienu tonu par augstu. Atceries, kā tas biksēs ierau, tas gribēja nospēlēt to cara himnu, vai ne, un zinu, un vienu tonu par augstu paņēmu, un biks bija pilns, nu, ko darīt. Un tad šiem mūsu tās lielās Latvijas izaugušajiem, acīm redzot, tagad ir iznācis tā, ka tas tons par augstu ir bijis viens, vai ne? Un, nu, tagad tāpēc nedrīkst, lai es nebūs DDD avīs, tad nebēgs uz rietumiem projām tur tie uz Īriju un Vāciju un kur, vai ne? Te patās lasīs Mellens un Brūklens. Tu atradīs to vainīgo, kāpēc jā. Tie latvieši bēg no Latvijas, tāpēc, ka ir laikraks DDD. Tieši tā, jā. Nu, es taču, vai tad es nesaprotu? Es domāju, ka es saprotu. Tā ir pareizs, vai ne? Ko? Jā. Ne jau sliktā valdības politikā, ne sliktos nodokļos, ne sliktos darba apstākļos, nē, vainīgs ir laikraksts. Nu, protams. Kurš pa to stāsta? Nu, protams. Tā ir. Klausies, es taču esmu lojāls Latvijas pilsonis. Jā, kuras Latvijas? Kur metro? Vai kur tramvajs? Pagaidi. Nevar tev tā uzreiz pateikt, ka es... redz, tev vēl pats pašam identificēties. Jā, ka es arī nepaņem kā donu par augstu, vai ne, un tad izrādīsies, būs pēc tam nepatikšanas, riebīgi smirdēs, tā kā tev tur pat tam tiešām, vai ne? Jā. Nu labi, palas labāk. Nē, es nelasīšu, tāpēc, ka atnāca vēl viena izziņa, kurā paskaidro, kurā var atrast un kaut ko noskaidrot, ko jūs tur ar Gedrovicu nestadalījāt, un kā mēs sāksim skaidrot un runāt, neko mēs nedarīsim, mēs iesim tālāk. Manā Gedrovicu nav neko dalīt, neko skaidrot. Bet kaut kur esot rakstīts un ir norādes, un viss ir kārtībā, bet jā, mēs nepētām šeit konfliktu cēloņus un nesaskaņu iemesls. Mēs šeit mēģinām izveidot jaunu raidījumu, kurš skan tikai šodien, par to, kas ir aktuāls šodien, ko mēs redzam šodien, ko un kā mēs saprotam šodien, un kāds mums šodien ir garstāvoklis. Bet tur rakņāties tajās vēstures anālēs, kurš tur kādu vārdu ir pareizi pateicis, pirmkārt cilvēki mēdz mainīties. Viņi mēdz atzīt savus kļūdus, viņi mēdz kļūdīties, cilvēks mēdz palikt labāks, mēdz palikt sliktāks, cilvēks nav tāda nemainīga konstanta kaut kāda vienība, kas visu laiku ir vienāds. No rītņiem ir labs garstāvoklis, viņš iznāk pa mājas durvīm ārā, nobrauc garām mašīnu, nošļāc viņu līdz
no apakš līdz augšē ir dubļā, un viņš neieradz visu pasauli, viņš ir pilnīgi cits cilvēks jau. Atnāk viņš no darba mājās, mājās bērna sieva, viņš atkal uzsmaida, viņš atkal ir cits cilvēks. Tāpēc kurā brīdī kā kas sagadās, tur nav ko. Tā gadījās, tā bija kaut kāda komunikācija, kā saka, neizdevās. Nākošā reizē viņi izdodas varbūt, ka vēl labāk. Tāpēc par to mēs nepārdzīvosim. Paklausīsimies labāk kādu labu mūziku, ko mums turīt jūras nospēlēs no saviem mīļajiem 60. Kad zāle bija zaļāka, saule bija siltāka, radio skanēja labāk. Jā, jā, taisni tā. Lielais Elvis Preslīs, kura plats ir nopirktas miljards un 100 miljoni, reiz 10 vairāk nekā Michael Jackson un vēl 10 tādu kopā ņemtu ikriņu, tā teikt, vai ne? Elvis Preslīs, jā, acim redzot, tā ir, laikam, ar kādas tautas dziesmas apdare Kiss Me Quick no skūpsti mani. Cik jauki var dziedāt Elvis, skūpsti mani ātrāk, mīļā, mīlu tevi un tā tālāk, vai ne? Bet mēs atpakaļ rādi Merkurs ēterā, mūsu tur tas interneta rādītājs rāda, ka mums klausītājs skaits raidījuma gaitā tikai pieaug, tātad mēs esam uz pareizā staciņas, ja pareizā ceļa, vai ne? Intriģējoši un cilvēki neslēdz ārā un klausās tas tev, Leonard, atbild to pašā raidījuma sākumā, kā tu teici par to. Es paskatījos tagad, vai ne? Nu, jauki, nu, ko tad mēs turpināsim, kas mums ir aktuālas lietas, kurš... Kamēr jautājumu nav, jau tā izskatās, ka jautājuma pulveris ir izšauts, izšāvies, tāpēc jautājumi iestrēms piemis, ka vairs nebūs, bet Jānis mums ir tāda staigājošā enciklopēdija, viņš vienmēr kaut ko prātīgi prot izvilkt un likt galdā. Klāj vaļā, Jāni. Liec labo roku uz kreisās sirds un stāst, kā tur bija patiesībā. Tieši par ko tad gribi zināt. Es nepratinu, klausīt, ko tu gribi klausītājiem pastāstīt, kas ir tāds, ko viņi nezina, kas viņiem būtu tavuprāt jāzina, kur tu varētu viņus apgaismot. Es domāju taisni par to lietu, ko Guna no Rucavas mums prasīja, ko tad, nu, kā tad jā. Ir šeit mums, nu, nolas vēlreiz, ko viņa taisni paprasīja. Jā, atcerās. Jā, atcerēs, jā. Mēs te pasniedzam un stāstam. Visādas lietas, ko citur nestāst. Jā, nu labi, tas tā, tas ir tā vispārīgi, bet tieši pa konkrētām viņa pa tiem laukiem Latvijas un pa darbu un ko, kāpēc mums ir tā, kā ir. Mūsu kāpēc... laukiem ir nākotne, to es saprotu, bet tiem lauciniekiem tikai nākotnes nav lauki, jau paliks turpat, kur viņi ir, bet tie laucinieki ne. Tu domā, ka tāpat kā Krimā? Es nezinu, vai tāpat kā Krimā, bet es redzu to tendenci, ka iet uz to, ka tās mājiņas kolektīvu paši latvieši nojauc, Ozols atstāja, viņiem apkārt apbraucat ar arklu un kļūst liela lauka. Drīz Latvijā būs 5-6 lielzemnieki un pāriem tur vairs nav ko darīt. Un automātiski ambulance, pasts, skola, viss taisās ciet. Nu jā, nu to taču šīs pats Igors Vitaļevičs Berkuts atceries, tajās savās intervijās, tas ir dižā Ukraina priekšsēdētājs, viņš taču skaidru un gaišis, tas pateica, viņš saka, priekš kā mums šis daudz bērnu ģimenes, priekš kā mums šīs lauku skolas, lauku poliklīgs, visi šie pensionāri, viņš pilnīgi gandrīz vai, nu, raudāt, viņš neraudāja vai ne, bet viņš tā tik neiecietīgi, burtiski spļāva melnu ārā, teica, nu, jūs saprotiet, nu, visi tie mēsli mums taču nekādu peļņu nenes, no kā es nopirktu to jahtu. Atzīmēšu, ka tā jahta, ar kur tas Berkuts vizinās, es nezinu, pa kurām jūrām, un kur, ja tā maksās 130 līdz 150 tūkstoši Ukrainas skolotāju mēneša algas, ja? Tas tu saproti, 130-150, ja, nu tā mēneša alga, teiksim, 100 pareizi, vēl to 100, nu būs, nu, daudz miljonu tad sanāks, vai ne? Jā, lūdzu, ko tu gribēji teikt? Man ir vienkārši beidzot arī es sagaidīju savu jautājumu. Arvīts jautā, Leonardi. Kamdēļ vairs Merkurā neskan biedrības latvietas raidījumu pirmdienās? Tiešām tā ir. Biedrības latvietas raidījumu vairs pirmdienās neskan vienu iemeslu dēļ. Tāpēc, ka šos raidījumus mums neviens nedāvina. Šos raidījumus mums ir pašiem jātais. Mēs šos raidījumus veidojam no 2010. Gada. Tas nozīmē, ka praktiski 7 gadus pilnībā. Katrs raidījums, tas ir neviens pusstundas, bet dažreiz tās ir nedēļas un dažreiz tās ir dienu darbs. Tas ir ieraksts, tā ir montāža, tas ir satura izdomāšana, tas ir vesels kompleks, kas jādara regulāri, ko nevar, kad uznāca labs garstāvoklis, es kaut ko parunāju, garstāvokli nav pēc mēneša, vēl kaut ko pateikšu. Tas ir jādara regulāri, tas ir grūti, ir jāorganizēt cilvēki, ir vajadzīgas telpas un par raidījumu skanēšanu
ir jāmaksā. Raidlaiks, mums ir regulāri par katru raidījumu jāsamaksā, jānopērk raidlaiks, un tad mēs varam raidīt. Un vienkārši tās iespējas ir absolūti un pilnībā beigušās. Viņu vairs nav, un tāpēc no šī gada raidījuma arī vairs neskana. Un ja nemaksās, tas ir pa elektrību jāmaksā, pa taupām jāmaksā, pa tehniku jāmaksā, pa visu maksā naudu. Un to visi saprātīgi cilvēki saprotīs. Katram pa savu dzīvokli, pa savu pagrabu, pa savu stāvekli, pa visu mums ir jāmaksā. Un vienkārši nu, mums nefinansē nevieni Sorosa fondi neviens. Mēs tikai darām to pa saviem līdzekļiem, kā varam. Un tikai pateicoties tam, ka pa saviem līdzekļiem tad var runāt patiesi. Un stāstīt to, ko grib. Jā, nevis un to, patiesību, jā, nevis pa to, ko tev maksā. Tev jāsāk iestāstīt, ka mums ir veiksmes stāsts, mēs tūlīt dzīvosim komunismu gaišajā paradīzē, mums tūlīt tas piena upes ķīseļa krastos mums te tecēs, vai ne, būs pārpilnība. Tu atceries to anekdoti ar Mjanskai rādio, ko prasīja, ja? Vai jūs zināt, kas tad tāds ir izobīļie, pārticība? Nu, armēņu rādio nezināja, kas tā tāda pārticība izobīļi ir, vai ne? Bet ja nu šito Ļeņingradas blokādu un šito badu esam pārcietuši, nu tad jau gan mēs to pārticību arī kaut kā pārcietīsim, vai ne? Mēs jau esam rūdīti. Bet es mēģināšu atbildēt vēl šim jautājumam būs arī otra atbildi, bet vēl pa to starp, lai jūs saprastu, ko nozīmē maksāt par raidījumiem. Tas nozīmē ko? Ka Leonards mēneša laikā kaut kur strādā, kaut kādu naudiņu nopelna, Un tad daļa no tās naudas viņš neatas mājās sievai bērnam virtuvē, bet viņš atnāk un samaksā par to, lai skanēt radio. Lielu daļu no tā, ko mēs maksājam par biroju Ģertrūdes ielā, Alvilds Bērziņš maksā personiski no savas algas. Un ne desmitniekus mēnesi, bet daudz vairāk. Šie cilvēki ļoti daudz dara, un es neesmu redzējis, ka viņiem būtu kāds par to paldies pateicis. Tieši otrādi lamā, ka tu dari nepareizi, tu dari ne tā, vajag darīt labāk, jums vajag to, jums vajag šo, nāciet un palīdziet. Mēs nevaram visu to panest. Mēs nevaram to, bet mēs... Labi, jūs kaut ko teiks. Es gribu atzīmēt šinī sakarā taisni to, ko Gedrojts Aivars. Es viņam teicu, Aivar, uztais Daugavpilī īstu latviešu radio, nopirc un raidi no rīta līdz vakaram stāsti visu, kas tev patīk, es tikai priecāšos, būs ļoti jauki. Tu saproti, parādīs, ka latviešu vēl dzīvi ir, taču vai ne? Ko, kāpēc tu nedari? Nu, mums vairāk nav, ir tik, cik ir. Un, mīļie klausītāji, varat atnākt interesi pēc, es jums parādīšu vesels sārakstu. Mums ir mēnesa budžets, kur mums rēķina par telpām, par apkuru, par rādu, par kaut ko. Nu, es jums parādīšu, kā šī summa veidojās. Viens atnes piecīti, viena sieviete, no, nesaukšu tagad vārds uz vārds, no Boldarājas, katru mēnesi aploksnē ieliek apsveikumu kartiņu, un kartiņā ieliek 10 eiro un atsūt pa pastu mums. Mēs tos 10 eiro pieliekam. Tādā veidā mēs to naudu vācam, bet mēs jau to naudu atraujam sev un savām ģimenēm un savām veselībām. Tieši tā, mēs savādāk mēs to nevaram, tāpēc mēs vienkārši fiziski vairs nevaram turpināt, un tāpēc raidījumu vairs ēterā neskan, bet mēs no raidījumu saturiem nesam atteikušies. Tie, kam ir internets, ieiet biedrības Latvijas mājaslapā, latvijas.lv, izlasiet, tur ir garš izklāsts par to, kas ir iecerēts. Februāra mēnesī, es ceru, ka raidījumu skanējums atsāksies, bet viņš būs citādāks. Februāra mēnesī mēs palaidīsim tiešraidus rādio, tas nozīmē, ka mēs viņu aprīkosim tehniski drusku savādāk, viņš būs vērojams tiešraidē un dzirdams gan YouTube, gan Facebookā, tā saucamajā ģīmju grāmatā. Šis raidījums būs tomēr orientēts vairāk uz jaunās paaudzes cilvēkiem. Piedodiet, mīļie Merkurs klausītāji, bet patiesība ir tāda, ka no lielākā daļa Merkurs klausītājiem vairs Latvijas nākotnē nekas nebūs atkarīgs. Šie klausītāji vairs nekad nebūs ministri, nekad nebūs dakteri, nekad vairs nebūs skolotāji. Lielākā daļā tie ir bijušie ministri, bijušie skolotāji, tie ir cilvēki, kuri nav ļauni, kuri ir labi cilvēki un patriotiski cilvēki un labi klausītāji, bet jāsaprot, ka no viņiem vairs valsts un tautas nākotne nav atkarīga. Tā ir atkarīga no tiem cilvēkiem, kuri vēl pašlaik tikai briest un top. Un mums ir svarīgi uzrunāt vairāk šo auditoriju, jo no viņu uzvedības būs atkarīgs, kādas slimnīcas viņi pēc tam cels, vai tādas pašas vaiprātas kā tagad, vai savādākus. Jā, vienkārši, Leonardi, jūs paplašiniet tā teikt darbību zonu, Merkūrs jau tā patās skan, un tu tā patās uztājas tagad Merkūrā, bet vienkārši... Mēs nedublējam vienkārši. Merkūra mūzīku klausās normāli cilvēki, jā, un teiksim, lielāku daļu mūsu. Jā, bet līdz tam ir jāizaug, tas cilvēks bet, līdz tam ir jāsagatavo. Jā, bet
bet jaunieši tie tikai sēž savā telefonā, sēž Merkūru, viņi pat negrib dzirdēt, viņi sēž savā sēdeklīti apsēdies autobusā, galvu nodūris, neredzot nekas apkārt notiek, uzlicis austiņas uz ausīm un pa savu telefonu grābstās un spaida podziņas un iet ļoti intensīvi. Acīm redzot, tu rēķini uz šo publiku, lai šos muļķi jauniešus kaut kā pacelt. Gan šis jautājums, gan šis sarunas pavērsiens ir atnācis negaidīti, bet es atļaušos drusku vairāk, tad arī laiki nozakt. Es pastāstīšu tās lietas tā. Tā doma ir tāda, ka šie raidījumi, kas skanēs it kā tā jaunākai auditorijai, viņi vienalga tiks ierakstīti, un ja atradīsies kāds, kas var mums tos 50, cik tur tie eiro mēnesī sanāks, vienkārši ziedot regulāri, mums nedara vienreiz, ir vajadzīgi regulāri, tad mēs varam noslēgt līgumu ar Radio Merkurs, un tajos pašos skanējumu laikos, pirmdienas 6. Vakarā, skanējis tas pats, kas ir skanējis Facebookā, bet viņš skanējis jau kā no ierakst, un viss būs tāpat, bet ja ir kāds, kas to var samaksāt, es to fiziski vairs nevaru. Un ir nākamā lieta, kas man piemēram tagad, nu tieši tagad ļoti sāp. Man ir problēma ar to, ka man diezgan ir, man ir diabēts, un man lēkā cukurs, viņš lēkā ļoti, un ļoti lēkājošs cukurs padara duļķainas acis. Jūs zināt, ko tas nozīmē duļķainas acis. Un tagad notika tāda lieta, ka man vienkārši, man strādā tikai viena auss, un tā vienīga auss arī man aizvērās ciet, un es varētu teikt, ka es paliku bez dzirdes. Tāpēc es esmu nokļūst slimnīcā, viņi mēģina man to nervu tur atdzīvināt, kamēr tas notika uzreiz. Bet tā tas notiek. Pirms 4 gadiem es esmu sācis veidot vienu dokumentālu filmu, kura principā ir gatava. Ir safilmēts, ir samontēts, ir apskaņots, viss jau ir izdarīts, pat dziesmas ir iedziedāts. Viss ir izdarīts. Tagad ir palicis tikai tas pēdējais knifs. Un tas pēdējais, tas, ko es nosaucu par knifu, ir tāds, ka šodien vairs nevar taisīt filmus, arī dokumentālus, kurās ir tikai runājošas galvas. Kamēr runājošā galva kaut ko stāsta, uz ekrāna skatītājam kaut kas ir jārāda, kas ilustrē to, ko viņš stāsta, un kas pastiprin šīs izjūtas un noguldina labāk to visu atmiņā. Ja mans runātājs nelaic jau tagad Konstantīns Pupūrs stāst par notikumiem Jaunorleānā Amerikā, nu man tajā brīdī, kad viņš stāst, vismaz jāparāda, kā tā Jaunorleāna izskatās, vai ne? Es, protams, ka nevaru uz turienu aizbraukt uzfilmēt pareizā gada laikā, bet tas, ko es varu izdarīt, es varu nopirkt, ka jau kāds Jaunorleānā ir bijis, uzfilmējis, un viņš ieliek pārdošanā šo video īso fragmentiņu, tur 10-15 sekundes, bet viņš viņu pārdod. Bet man ir nopirkt pa tiem $20-30 ir lētāk nekā braukt un uzfilmēt. Un šādu kadru filmā ir ļoti daudz, jo filma ir pusotru stundu gara. Ļoti daudz aizkadra teksta, kur diktors runā un svarīgs teksts, un nevar tajā brīdī rādīt tikai melnu attēlu. Man ir vajadzīgi šī attēla. Un tagad es esmu aptuveni tā saskaitļojis tā filmu, ja es samontēt, es esmu galva variantu jau noskatījies, ja, ka man laistos robus aizpildīt, kopsumā ir vajadzīgs kaut kur pusotrs tūkstots. Es saprotu, ka klausītāji nevar tādu naudu iedot, un ziedot, viņiem tā nav, bet tas iegums ir tāds, ka man jau nav jāpērk viņš visu uzreiz. Es varu nopirkt pa fragmentam, kur minimālā cena sākās $8 fragments. Nu, plus vēl PVN pienākla, bet tā ir legāla pirkšana. Jo filmu es gribu uztaisīt legāli, lai man nepiesienās, nevis pie satura viņa piesieties nevarēs, bet viņa piesiesies pie tā, ka tur kaut kas ir nozakts, kaut kas ir nelikumīgi izmantots. Filmā ir mana mūzika, mana dziesma, visas idejas, tas viss ir mūsu pašu. Mums neviens nevar piesiet. Paliek tikai šie tā saucamie izskaistināmie elementi, lai šo filmu es viņu gribēju jau pabeigt pagājušajā gadā, bet neizdevās. Kāpēc es steidzos? Tāpēc, ka kamēr es vēl dzirdu un kamēr es vēl redzu, tā filma vienkārši ir jāuztais. Tāpēc, ja kāds var palīdzēt, mans numurs ir visur pieejams. Varat pieteikties, un mēs izdomāsim, ko skar kā. Tur jebkura summa tur der. Visus cilvēkus, kas būs atbalstījušies, protams, ka filmas titros ierakstīšu. Redz, Leonard, ja mans bijušais muzīkas klients un draugs Argots Lūsiņš, kurš redz tur to, kuram tagad klūp virsū pa to kuģi, tur jeb baržu, jeb pontonu, tur, zini, izrādās, ka uz Latvijas zemes viņam vieta nav, kaut gan viņš ir tur 150 tūkstoši un cik tur ziedojis Nacionālajai apvienībai, Zemnieku savienībai, visiem šitiem te dienderiem, dīgdieņiem.
tā teikt, tad redzi, tad priekš normālu darbu, lai latvieši uzturētu pa latviešiem, vairs naudas nepaliek pāri nekam. Nu, ko darīt? Tāda ir dzīve. Bet manā iepriekšējā pieredze, arī tad, kad man vajadzēja tiesai naudu, kad es aicināju cilvēks palīdzēt, es jums pateikšu to pliko statistiku. Man saziedoja gandrīz 1500. Un tikai daži ziedojumi, viens bija no vienas saimes deputāte, es tagad nesaukšu viņu vārdu uzvārdu, viņš ir labs deputāts, bet es neesmu viņu brīdinājis, ka es viņu publiskošu, viņš man pārskaitīja 50 eiro, un vēl daži cilvēki bija visi pārējie, bija 5, 10 un 15, un tādā veidā 1500. Tas nozīmē, ka ir tie cilvēki, viņi ir, bet bagātie nedod. Viņiem patīk atnākt, tev uz krogu uzaicināt, pabarot, viņš domā, ka viņš tev kaut ko labi izdarīs. Un ka man bija tāds gadījums, un ka es sēžu ar viņu, viņš man liek tur ēst, un es ēdu, padzeru, gudru parunāju, un viņš pasaka, bet kāpēc tu tā nevisai tā priecīgs esi? Es saprotu, ka, zini, man kaklās prūstas ēdienas, jo pa to naudu, ko tu tūlīt samaksās, es redzu, cik tu maksā, es varētu mēnesi nopirkt Merkura metru, bet man viņš ir jāpēd, un viņi to nesaprot. Jo viņš jau to nedara tāpēc, lai viņš darītu kaut ko labu, bet lai viņš parādītu, redz, kā es varu tev palīdzēt, tad ko tu man nepalīdz tādā veidā. Labāk būtu piecīt iedevus, tam būtu lielāka jēga. Saki tu kaut ko, jā, es paliku dusmīgs. Nu, kāpēc, jā, kāpēc, Leonārds, nu, pat es klausos, bija laiks, kad vēl varēja savilgt galas kopā, nu, vairs nevar. Nu, gluži vienkārši tas benzīns kļūst dārgāks. Es katru mēnesi tērēju 70 eiro tikai zālēs, ar visām atlaidēm. Ja, un zāles ar mums ir bezgala dārgas, salīdzinot ar citur, kur Eiropā vai Baltkrievijā vai pat Ukrainā, kur mums ir 5 reizi lētākas zāles. Redziet, mums viss ir dārgāks un kļūst ar vien dārgāks un dārgāks. Un nodokļi mums ar vien vairāk un vairāk. Tagad jau, jā, nu, te Irēna jau stāstīja, ka viņai par lietas ūdeni jāmaksā ir liels nodoklis. Par lietas ūdeņu savākšanu. Lietas nolī maksā. Sauspīri, nu labi, nav jāmaksā. Tad redziet, viss kļūst vien dārgāks, lai mēs nevarētu savilgt galus kopā. Lai mēs varētu dzīvot tikai tādu uz izdzīvošanas robežu. Ne, lai ātrāk, valdība Aivar, lai mēs ātrāk rūpējās. Iznīktu. Lai iznīktu, protams, iznīktu. Jā. Mūsu pēdējo sulu sūc ārā. Nu tie, kas ir pametuši Latviju, tie ir pametuši Latviju. Tie, nu, varētu teikt dzīvo, jo nav uz atgriešanos tendēta tā darbība. Te jau var tēlot tā vara, ka, lūk, mēs izstrādāsim programmu, mēs radīsim komisiju, nezinu, cik cilvēks sastādā. Komisija, protams, pavēlta nestrādās, tiem atkal no budžets atkal jādod naudu, un tā mēs komisiju pie komisijas, un budžets arvien, kas saka, vairāk tiek noplicināts priekš cilvēka. Priekš cilvēka mums budžets nav domāts, domāts tikai pēc naudas grāvējiem. Ir jau tāds teiciens, darbs dara darītāju, nauda dara naudu. Naudītāju. Naudītāju. Lūk, tā, un tie, kas do naudiņu drukā, tiem viss ir, un dzīvo no procentiem, un slaucs, un slaucs, un slaucs. Un kas tad ir tie naudas dalītāji? Tie ir augļotāji, kas no nekā nedarīšanas, lūk, aplaupa mūs, varētu teikt, uz līdzenas vietas. Leonards, lūdzu, lai es piebilstu kādu vārdu. Katra mēneša pēdējā sestdienā biedrībā Latvietis mums ir atjaunots tāda jau bijusi lieta, kā publiska lekcija vai filmas noskatīšanās. Tātad katra mēneša pēdējā sestdienā, 15. Tā. Tātad gaidīti ir Ģertrūdes ielā 60. Cilvēki, kuriem interesē uzzināt, teiksim, par lietām, kuras neatradīs Pastāst, ko mēs portals. Pēdējo skatījāmies, kam arī bija slimnīca. Pēdējo mēs skatījāmies, tā bija mākslas filma, kuru uzņēma Kanādas Ukraiņi. Viņi uzņēma filmu par Golodomoru. Tā nebija dokumentāla, tā bija mākslas filma, bet viņa ļāva iejusties tajā atmosfērā, kura valdīja tajā laikā Ukrainā 30. gados, kad tur
vispārēja bolševizācija, kolektivizācija un visas pārējās zācijas raksturīgās. Tā ļāva iejusties tajā atmosfērē un saprast, kāpēc tur notika tā, kā notika. Nu, es neteikšu, ka ļoti tāda liela līmeņa filma, bet to priekšsatu viņa deva. Un tā bija interesanti. Bez tam cilvēki atnāk padzer kafiju, satiek savus dombiedrus, tāds neliels klubisms. Es domāju, tas nāk tikai par labu. Tāpēc interesanti tiek gaidīti Ģertrūdes ielā 60 katru trešdienu pēc 17. un mēneša pēdējā sestdienā. Vēl Arvīds pateicās par izsmeļošu atbildi par raidījumu būt latvietiem, un tad ir, nezinu, vai jautājums, vai kas no Haralda, Katalonija punkts. Ārlietu ministra atbilde domzīme Latvija nav saņēmusi 60 miljonu, lai klusētu jūsu viedoklis ar cieņu. Vai jums ir par to viedoklis, vai jūs sapratāt, pa ko ir runa? Vai Latvija klusētu Katalonijas jautājumā? Nu jā, tā tur. Tas viss var būt, jā. Mums par to nekas nav zināms, mēs to naudu neskaitījām. Jā, man tiešām nav zināms, vai Latvijai piedāvāt 60 miljonu par to, lai viņi klusētu. Bet savu viedokli par ārlietu ministriju es pateikšu. Tā nav tās Latvijas ministrija, kurā brauc trāvais, jā. Es savukārt domāju, ka jautājums tur pilnīgi ir nevietā. Tur nav pat ko jautāt, tas būtu bērnam skaidrs, jo šīs sīkās nacionālisma izpausmes, šīs sīkās kustībiņas, kur katrs tārpiņš jeb vardīti grib elpot, vai ne, jo kad uzkāpī tā arī pīkst. Bet Katalonijas gadījumā tas sīkais ir izrādās, ka diezgan dižants un liels. Jā, kā mazais cinīts var apgāst lielo vezumu. Un pietiek mums jau šeit ar Brexitu, ja, kad Lielbritānija, nu, tur ir skaidrs, tur šie Natāna Ročilda pēcteči, var cikot Sterliņa Mārciņa, paskatiet, nekādīgi nepakļāvās eiro, un viņi pat apdraudēta netika ar kaut kādu eiro, jo eiro drukā otrs Ročilda brāls, kas Frankfurtē palikās, vai ne? Un tur bija skaidrs, bet tad, kad sākās Grieķija un izrādās, ka vēl visi tie neapmierinātie, kuriem liekas, ka viņi mazāk saņem no Eiropas nekā Eiropa viņiem dod, ja, tad sākās šīs centra bēgšanas iespējas un varianti. Un redzīja, tāda Katalonija atdalīsies, Baski atdalīsies un tā Eiropas Savienība. To procesu vairs nevarēs apturēt. Viņš jau tagad nav vairs apturams, tikai lai vienkārši slēptu, tad mūsu nodevīgajiem varas vīriem un tie, kas dzīvo mums tajā otrajā Latvijā, kurā mēs ar tevi, Leonardi, nedzīvojam. Vai ne? Jā, nu tur, kur metro būs, vai ne, vēl skaistāks no Itālijas atvestu balto marmoru, es domāju, tur trepēm un tāds nebūtu slikts tādu metro mums uztaisīt, jo redz Mercedes autobusi mums te braukā, vai ne? Atceries, vecos padomu laikos bija tādi prasti busiņi, tur tie paziki un ziliņi un zisiņi un kādi viņi tur bija, vai ne? Normāli krēslu un viss ne tagad ir, zini, šiki. Var sakot, mēs visi gribam braukt ar Mercedesiem, mūsu Opelīši vai Volkswagenīši vai tādi, vai sen Latvijas, to Latvijas iedzīvotājs, jeb tās Latvijas pārstāvjus, kuru mēs nepārstāvam, ne? Nu, tie, zini, vairs nezin, kā izlekt, ko vēl pieprasīt un kādas vēl
saku, gaišās paradīzes triecien celtnes šeit celt būvēt, jo tauta viņus neinteresē. Tie ir, acīm redzot, tās Igor Vitaļevič Berkuta dižās Ukrainas iespaidā, vai ne, ka vajadzīgi jahta pa miljoniem un tā tālāk un tā tālāk. Tātad, es domāju, ka viņus nav pat jāskubina, jo viņi saprot, ja būs tautas valsts, tad visi šie liekēži, Nu, visi būs daudz maz līdzīgi, jo mans... Viņi būs lieki. Viņi būs lieki, pilnīgi, protams, vai ne, jo es uzskatu, ka, tu saproti, algas, nevis 8000 tur kaut kādam slimnīcas pārvaldniekam, kurš pat ārsti izglītība nav un no slimnīcā vispār neko nesaprot, ja? Tāpat kā tu redzi, arī daudz būvnieku no celtniecības neko nesaprot, bet neko jau nav jāsaprot, tas ir biznes, vai ne? Man no biznesa ir jāsaprot nevis no celtniecības. Cels tur kaut kādu celtnieku, nu, labāk samaksās, vairāk samaksās ar zeltītiem rokturiem, ziloņkaulu rokturiem. Nu, kāda starpība, kāds vajadzēs, kā samaksās, tā būs, vai nekas, man neko nav jāzina no šīs tēmas. Nu, tā ir viena no lielākām problēmām un lietām mums šeit Latvijā. Bet, nu, tam dēļ viss tas pāries ir vienkārši sekas šīm darbībām. Un tie mūsu varas vīri, kas tagad tur ir, ja, tieši tāpat kā par to Stambuls konvenciju, viņi locās un viņiem nospļauties, vai mums te būs vidējās dzimtes pārstāvi, ja bez dzimtes pārstāvi, vai kas galvenais, lai Eiropas Saimnes direktīva būtu izpildīta. Tātad šiem nevajag nekādas 60 miljonus. Viņi būtu ar mieru vēl samest 60 miljonus priekš Eiropas padomes, lai tikai ļautu viņiem šeit saimniekot un dzīvot vēl kādu brīdi, bet nevis otrādi. Es turpināšu ar jautājumiem. Es brusiņ tās monopolis tiesības, esam Jurim manipulēju atņēmis, bet viņš jau neapvainosies. Es nepārņemšu redzījumu vadību. Bet tas cilvēks, kurš rakstīja krieviski, viņš uzrakstīja, ka viņam tur datajā telefonā tā tastatūra latviešu nestrādā, tāpēc viņš ir spiests rakstīt ar krievu burtiem, bet latviski. Nu, bet tas jautājums ir tāds, uz kuru mēs te neesam. Tas ir juridisks dabas jautājums, uz kuru mēs nevarēsim atbildēt. Bet ir vēl viens jautājums, kas sasaucās ar to, ko Juris tikko runāja. LV likumdevēji rūpējas par darba devēju vai darba ņēmēju. Kāpēc un kas izciļo vai darba devēji likumdevējas uzpārk? Nu, te šis garais jautājums jāsadala vēl kādos 15 jautājumos, patiesamies, pēc būtības. Jo, ja ir rakstīts LV likumdevēji rūpējas par darba devēju, tad jāprecizē, kas tie tādi LV likumdevēji ir. Vai tie LV likumdevēji vispār dzīvo Latvijā? Vai tos likumus neuzraksta citur? Un neatsūta šeit pieņemšanai pielietošanai. Balsošanai. Un arī par tiem darba devējiem un darba ņēmējiem, tas arī būtu jāsaprot, ko mēs ar šiem vārdiem apzīmē, kas tie tādi ir. Un tikai tādi var pēc būtības arī atbildēt. Kā tu, Juri, domā, tev būs kas kaut kas par to sakāms? Nu, kas tu man tur ko sakāms? Tev viss zināms. Valsts pārvaldē darba devēji ir tie paši, kas tur sēž augšā un vēl virs viņiem, tur Briselē un tā tālāk, vai ne? Un šie, kur ir dabūjuši to darbu tajā birokrātu armijā, gan arī 300 tūkstošu lielajā birokrātu armijā, kura sēž pie šī bagātīgi klātā galda. Pietiekams kvorums, lai varētu ar vēliešanu palīdzību un varu saglabāt. Jā, tieši tā. Mums ģimenes un visi kārtībā. Jā, un visi kārtībā, jo visi, ja tēvs man strādā, teiksim, tur kaut kādā valsts kancelējā pa kaut kādu sekretāru vai ko, tad lai vīrs savai sievai ļaut izvēlēties, par ko vēl balsot. Nu, nesmies, ja? Bērni, kur pieaugušie, ja, un ja vecā māte vai kas, nu, tiem arī pilnīgi skaidrs. Un miljonu tik gatavs. Un viss, un kas salasa, un tad izrādās, nu, bet gan šī vienotība, kas mums te bija šis trīs noziedzīgi partiju konglomerāts, kā tu atceries, Pilsoniskās savienība, jaunais laiks, un kas vēl tur bija, Stokenberga partija, ja? Kuru tur viss uzskaitīs? Jā, nu, visi viņi, kas tur sanāca kopā, pasties. 2,5% vai es cilvēku neatbalstu, var sakot, vīlušies. Tagad meklē jaunu zelta teļu, pa kuru varētu, kurš tagad skaists, jauns. Rinda jau sen ir sastādīta. Rinda sastādīta, jā, un tagad nāks viņi un ar jauniem skaistiem saukļiem par
skaisto saulaino rītdienu, kā mēs 18. gadā tikai sāksies īstā dzīve un 19. gadā mēs rīkosim tādas dzīres un tagad būs tādi prieki. Un tad būs. Jā, mazlietiņ pacietieties, mazlietiņ tagad grūti, jūs saprotiet, katrs sākums ir grūts. Un tagad, kad tā nodokļa reforma tiks mums sakārt, tur grandiozas izmaiņas. Es gaidu tās grandiozas izmaiņas, es vienkārši, nu, labi, ka es atsakos maksāt nodokļus, tāpēc es teicu, es nepiedalos šajos noziegumos, ko viņi tur veic, ja, bet tas man atgādina, ja būtu laba komēdija vai cirks, nu, būtu vismaz pa ko papriecāties, bet nē, tā ir tik nožēlojama, raudāt man gribās par visām šīm nodokļa reformām. Nodokļa reforma būtu, jā, ja no 90% nodokļiem, ko mums noņem. Nu, pateiktu 10. Īstajos vārdos, reforma tiek izmantota tur, kur jāsaka paaugstināšana un palielināšana. Jā, nu tas taču ir izaugsme. Nu, cits apgrozījums, paskaties tagad. Vairāk. Pagaid, mēs sāksim te projektēt kaut kādu transportu, kur tērēs mazāk degvielas un ātrāk ripos klausies, nu beidz. Nu taču degviela visam tā iluminācija, visas tās automašīnas, kuras ar ieslēgtiem lukturiem, paskaties, kādas virtenes, kolonas. Projektē braut. Ienākumus, nevis izdevumus. Jā, protams, un to izaugs un rēķina, redziet. Degvielas patēriņš pieaudzis un degviela dārgāka palikusi un mēs akcīzi uzlikām vēl tagad no tā lielā kvantuma un vēl lielāks kvantums un mēs saņemsim, nu ne par ko galīgi, vienkārši mums tā gribas, akcīzi uzliekam no katra pārdotā litra, mēs 20 centus mēs sev pievāksim, vai ne? Nu kā, nu taču ja pārdos tikai 1000 litrus reiz tie 10 centi, simtnieks būs, bet ja patērēs miljonu gadā sadedzinās, mums taču galīgi vienalga, labākais mašīna stāv uz vietas un ņurrā, lai tik rūc un lai tik gaisu mazliet pasmirdina, o nē. Tad pakai arī nodoklis. Nodoklis ir par to es, ka braucu, sūdu smaku, kas tur nāk no astes ārā tajā mašīnā. Pretējā reize, ka braucu ciemos pie kardināla, tad viņam tur tajā laukumā pie tā pie prezidenta pils, tur stāv divi Mercedes, kuriem diena vai nakts viņi tur stāv, šoferi tur iekšā sēž, un tās mašīnas visu laiku rūc. Nu, pie paznītes. Nu, pagaid, ja pēkšņi savaigās braukt, pēkšņi savaigās prezidentam kaut kur braukt, ja pēkšņi izcils telefons zvans, nezinu, no kurienes. Bet tās nav prezidenta mašīnas, tas kaut kāds cits. Pagaidi, nu tas ir korteš pavadošais, vai ne? Jo pēkšņi prezidents izbrauc pa vārtiem ārā un tu vēl neesi iestartējis. 100 km ātrumu stundā kaut kur dodās, jau, un tu saproti, un korteš nevar uzspēt ar karodziņu, pakaļ viņam sāks dzīties, nu klausies, nu bizbeidz, nu vai tu jocīgs esi. Tur katra sekunde ir vērta, ko tu tā kā maz bērns tagad te sāc runāt, vai ne? Ko? Jā. Jā. Nu, mēs pie, pie to, mēs pie to jautājumu sākām, vai ne? Nu, tur taču, nu, es domāju, ka tur ir tik skaidrs, vien varbūt, nu, kā mūsu biedri, kā šodienas viesi man kā domā. Prātīgais Jānis un nosvērtais Aivars. Jā, kā jūs domājat, nekautrēties, runājiet. Es par to Kataloniju. Tātad kaut kāda, tas jautājums saprotams tāds, ka te Latvija ir dabūjis 60 miljonus par kaut ko. Sakarā Katalonija, ja? Nu, es redzu tā. Valdība, uz šo pusi, ja? Bet jau Cionas protokolos ir rakstīts, kādi žurnālisti mums vajadzīgi, kādas grāmatas mēs lasīsim, kādas žurnālus drukāsim, kādas televīzijas, kādas šito mēs taisīsim. Un es to esmu lasījis, bet tas jau pie mums notiek. Es izlasu oligarhu sarunas publicētās, tur tie veči trietā, un ne tikai trietā, tur jau ir četratā un piecatā. 30. Jau runā par to, kādi žurnālisti būs pirmā televīzijā, kādā LNT, kādā avīzē būs kāds redaktors, kādi žurnālisti, šitas žurnālisti mums der, šitas neder, gluži kā Cionas protokolos. Un tad, ja runa par 60 miljoniem un runa par Kataloniju, tad es iedomājos tā, ka mums tiek audzināti ar naudas palīdzību tiek audzināti tādi žurnālisti par Kataloniju nerunāt. Nerunāt un nestāstīt, ka tāda maza aplamības. Savu. Jeb runāt aplamības, jeb nosodīt tur vai dieviņu un šķeltnieku, nu aplamības, nu faktiski nomelnot.
Lūk, tādi žurnālisti mums ir vajadzīgi, un tās notiek oligarhu sarunās, un tas ir arī rakstīts Cionas gudros protokolos, tieši tas, un tieši tas pie mums Latvijā arī notiek. Normālu žurnālistu mums nav. Nu, ja ir, tad nu, runā par tādām lietām, kas galīgi neskar mūsu nopietnās dzīves lietas. Runā par pankūku cepšanu, par dancošanu, varbūt vēl kaut ko, jebkurš ko tur nozadz kaut kuri, un ar to arī beidzās. Aivar, ko tad tu gribi teikt, ka tie oligarhi arī ir lasījuši cionistu protokolus un mācījušies, un tie žurnālisti arī pārvērsti par cionistiem. Bet tieši savādāk par oligarhiem kļuva Citādā? Bez šīm zināšanām. Tu saki, jā? Ja? Protams. Atkal viens pret vienu, bet... Viens pret vienu notiek līdz šai dienai, un to visu kopā sauc par globalizāciju. Jā. Protams, tur ir tās ložs viņiem no augstākās un zemākām, nu... Tā tur. Nu, vieniem miljonu, otriem miljardi. Nu jā, jā. Un ielaiž pēc saraksta tikai, vai ne? Jā, nu bet, tur tā tas ir. Bet kuriem tā aiziet notiek? Tikai caur kuri un vienā notā. Vārdā globalizācija. Un kamēr mēs pakļausimies, kamēr mēs šajā globalizācijas straumē esam iekšā, mums nekas labs nespīd. Jā, bet Aivar, mums jau nejautā, vai mēs gribam pakļauties vai nevaram. Mums ir jāiet uz viņu veikaliem un jāpērk viņu pārdotā maizi pa tādu naudu, pa kādu mēs varam nopietni. Jā, nu pareizi, jā. Viri, man visi skaidrs. Jā, un jāpērk importi tomāti, importi gurķi un vispārējais imports pārtika jāpērk, jo mums lauki tukši, jā. Nu, protams, viri, zemnieku nav. Viri, izbeidziet. Mēs raidījumu, kad arī varam beigt, jā. Viss ir skaidrs. Mēs varējām viņu nesākt. Mēs varam nesākt, jā. Mēs esam muļķi un idioti. Mums ir jāizlasa Cionas gudro protokolu, un šis PSRS žīdu kaķitisms, ja 58. Gadā atceries izdots televīvā, kas ir rakstīts. Pagaidi, viņš ir latviešu olodā bibliotekā. Bet tur ir problēma tāda, ka nu. Mēs jau no morālā viedokļa vienkārši mēs neesam gatavi ar tādām metodēm rīkoties. Klausies. Viņi to var, mēs nevaram. Jā, Leonard, nekas nav vienkāršāks, kā nomainīt morāli. Es nevaru. Tu savas ausis. Es nevaru, Jānis nevar, es domāju, nevar. Ka Aivars arī nevar. Nu, mēs nevaram nomainīt. Nu, tad tu esi, un arī tu nevari. Tad tu esi stulps un stūrgalvīgs kā ēzelis. Tu esi mūsu stulpiņu kompānijā. Mums, nē, tur veidojas izlase. Mums steidzīgi jānomaina ir morāle, steidzīgi jāizlasi šos protokolus vispār un jāsāk rīkoties. Tad tev nebūtu šīs deviņas un, kā tu saki, vēl būšo desmitā tiesa pa šo pašu jautājumu, ka tu esi pateicis tikai tajā komentārā savā, ne jau speciāli tur Izraels vēstniece, ko teici, bet uzrakstījis komentārā, ka redz... Atainojis to, kas ir. Vainīgs ir spoguls. Jā, vainīgs spoguls atainojis, ka Izraels vēstniece rīkojas taisni tā, kā tajā cionismu protokolā, jeb tajā kaķitismā ir rakstīts. Un tu izrādes Juri, visi ļaunums bet, sakt vainieks. Bet protokolos ir rakstīt vienu ļoti tādi būtiska lieta. Tu jau teici, ka katram vajadzētu izlasīt. Un tur ir viena ļoti būtiska lieta. Tur viņi raksta. Nedod Dievs, ja vairums pa mūsu plāniem uzzina, ja? Viņi saka, tad mēs esam zaudētāji. Tas bija tad, kad tas tika rakstīts, tad tas bija bīstam. Šodien arī tas, ka visi uzzina, vairs viņiem netraucē. Jā, viņi jau jā, pilnīgi atklāti rīkojās. Jā, jo viņi rīkojas pilnīgi atklāti, pilnīgi ņirgājās, jā, kā šis te Berkuts Igors Vitaļevičs. Ja cilvēki ir palikuši tik pretoties nespējīgi, tik impotenti, jā. Ka viņi vairs nav bīstami. Jā, un lai viņi beidzot saprot, ka viņu laiks ir beidzies, tas ir ne cionistu, bet šo cionistu naudas maisu laiks ir pienācis, ka viņi ir uzvarējuši galīgi pēdējā instance un viss ir nokārtots, un tagad jūs variet te pļurkstēt, runāt, darīt, ko jūs gribat, jūs tāpat tās augstāk pa vienu vietu neuzleksiet, un tie, kas sevišķi daudz mums traucēs, tos mēs vienkārši klusiņām mierīgi kādu bitīti atsūtīsim vai vēl utilizēsim. Kaut ko. Utilizēsim visus kopā metodes vienā algā. Metodes visdažādākās jā. Utilizācijas kā? Metodes. Nu, ir tagad daudz civilizētas. Oi, nē, nu, civilizētas. Tik daudz ir tādu civilizētu vai tā ir saindēta pārtika, kur tu lēnā garā atspiep kājas, vai arī medicīna kā ar savām tabletēm, kādas tu viņi ražo. It kā ārstē viena slimība, bet atkal slikti dar otra slimība. Labi. Mēs tik riebīgi te runājam, mēs labāk no 62. Gadu Mr. Aker Bilku, tas ļoti skaistu savus skaistās koka klarnetītes pirmā vietā sēdēja visās lielajās valstīs gandrīz vai. Nu, visi cilvēki saprata, kas tā pa jauku muzīku. Stranger on the Shore, jā, svešinieks krastā. Jā, paldies Mr. Akeram Bilkam ar Leon Young Stringu. Stīgu orķestri, jā, pavadījumā ļoti skaisti, mīļi un emocionāli.
Nu jā, tas bija tālajā 62. Gadā, kad to klausījos un citi cilvēki klausījās un priecājās. Tagad šī riebīgā dārdoņa, es vēl teikt, neteicu bungu dārdoņa, tās bungas, kas tur Āfrikas džungļos, tās ir simpātiskākas, patīkamākas un kaut ko vēstošas un ziņojošas un emocijas raisošas, nekā šie mūsu kompjūter ieslēgtais bum, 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 bum vienā laidā un tikai dauza, un tikai dauza. Galīgi nebrāķē tehnoloģijas, viņš arī ir izmantojams. Nu, tehnoloģijas... Un diezgan tur var emocijas ielikt. Ja to, protams, ka prot darīt. Ja prot, protams, bet tikai ar to prašanu tā ir kā nu, ir. Nu, preš kam? No, nav jau kas novērtē. Nu, jā, nav kas novērtē, nožēlojam. Bet, nu, labi, nu, mēs šeit ieskrējamies mazlietiņ, tāpēc es tā mazlietiņ atvēsināju tos kartos prāts par to pašu tēmu, kuru mēs iesākam. Nu, tagad ir aizjums, ka to es beigām kādas 5-6 minūtes un palikuši vēl. Nu, vēl kungi, brīvi parunāsimies, lai cilvēkiem labs prāts un tie iespaidi paliktu atmiņā. Nu, ko jūs, vīri, varat vēl mūsu klausītājiem? Nu, viss saprātīgākais mums jau ir Jānis. Jā, labi, tā es pielikšu punktu metro tēmai. Savulaik man iznāca strādāt Benjāmiņa namā, tā, kad viņi pārņēma lietuviešu biznesmeņi un pārbūvēja šo ēku. Tad lietuvieši izdomāja šīs ēkas pagalmā uzcelt kazino. Viņi izraka milzīgu bedri tur, tādu betona bunkuru īstu pazemē. Izraka šo būvbedri, un tad izrādījās, ka viņi ir uzrakušies uz tādu, nu, uz pazemes upi riktīgu. Un nepārtraukti šajā būvbedrē viņi piepildījās ar ūdeni. Un tad, tā kā viņi tur cēla kazino, tad acīm redzot, viņi izreitināja, ka tas viņiem atmaksāsies. Viņi līdz pat šai dienai no šīs būvbedres sūknē ārā ūdeni. Tur kazino darbojas un viņi sūknē ļoti, tur strādā daudz sūkņi un nepārtraukt sūknē ūdeni. Lai šis kazino būtu savs, lai tur cilvēki uz savām kājām varētu iziet no viņa. Ja? Acīm redzot... Jāni, bet tas taču ir diš pasākums, taisni tāpat kā ar to benzīnu, lai tikai vairāk svilina un tagad bet nebūtu slikti. Bet tur jau viņi savu naudu nosvilina, ne jau valsts nav. Nu, pagaidi, to viņi no tiem kazino, kas apmeklē. Bet piedomājies, kas būs pa apmēriem, ja no metro atsūks ūdeni, cik tur būs ūdeņa? Jā, un es tieši par to gribēju teikt, ka šādu pati negaidītu katastrofu var piemeklēt arī metro celtniekus. Jo Rīga atrodas tādā vietā, kur ir gan smiltis... Kura, kad būs gatava, tad nogrims. Ūdens. Kopā ar visu metro. Kazino vēl var, teiksim, no viena tāda bunkura atsūknēt ūdeni, bet jau uzsāks metro celtniecību un tur sāksies šādas problēmas un atpakaļ ceļa vairs nebūs. Kas par to maksās? Domājiet, cilvēki. Domājiet. Cilvēki, neviens cits jau nemaksās, tikai cilvēki. Mēs maksāsim. Kas tad domāts? Nu, tad nē, būs Eiropas nauda. Nu tā nauda, ko mums nolaupa pašlaik. Bet kur tad Eiropa dabū nauda? Viņi drukā? Viņi nodrukā, mierīgi nodrukā, cik vajag. Un mēs ar vienu lielākos parādos, kā jūs teicu, milzu parādos mēs varam nonākt. Verdzībā, parādu verdzībā. Jā, Aivar, tas jau mēs tagad esam. Aivar, tas ir ļoti pareizi un precīzi, kā tu saki. Ar tik sliktu noti nebeidziet raidījumu. Nē, tu redzi, tas atkal ir izaugsme. Jo lielāks parāds, jo vairāk tu esi izaudzis. Tieši tā, jo lielāks parāds, jo vainīgāks mums visvairāk ir izaugus Amerika, jo tā ir vislielākais parāds. Jā, pateicoties tam, ka tie no malas skatījās, ka salaida Vācija ar padomu savienību ragos, tā teikt, vai ne, un paši tika pie 20
tūkstoši tonnām zelta Fort Knoxas pagrabos. Tie bija vislielākie ieguvie, tie bija īstie uzvarētāji, tie plūca uzvaras laurus, tie zeltā gozējās vienkārši. Žēl tikai, ka no tā zelta vairs nekas šodien nav palicies pāri. Visi pa kabatām, visi pa kabatām jau kaut kur tālu, tālu prom. Kā tev, jā, neiztraucēja tavu miermīlīgo ievadu? Nē. Nē. Zāls, kas tur tajā Fort Knoxā, ka viņš nav manā kabatā vai ir kādā citā, man tas neko nemāja. Sagribējies. Es labprāt gribētu savu zelta instalāciju, lai man mazāks elektrības rēķins. Tas ir vienīgais, ko es vēl gribētu. Atvaino zeltam īpatnējā pretstība 0,021 ohms uz metru, uz kvadrātu milimetru, bet varam ir 0,0175. Tātad tomēr labāk vara vadus. Nu, pa alumīnija vadiem ir labāk. Alumīnija ir 0,027. Nu, tas varš ar tur nesūbē. Tās sūbēšana tur, ja pa 100 gadiem, pusprocents pat nepazūd. Tā kā šis nebija tavs labākais priekšlikums. Labāk zelta rokturs, jeb tolets pods, tur kādreiz sarūsē kaut kas. Labāk ir batona zelta. Nu, varbūt. Mūžīgs un navēdams. Varbūt, jā. Jā, nu tad, tad man neinteresē tas zāles, tas ir labāk vāra. Ziloņkauls tas nerūzē. Ziloņkauls vada elektrisko strāvu? Nē. Nu tad nevajag man arī vito. Bet prieš kam tev vajag elektrisko strāvu? Saulīte spīd, vakarā liec ir gulēts. Uzvārts, pašam saulīte ir, tu pat var spīdēt. Jā. Jā, paņem to linzu, uzsildi, ja tev pamazu, vai ne, un... Lai es jau tev uzsildi. Jā, paskaties, un viss kārtība. Un tad sāc starot. Jā, es jau sasildīs, pa ko tu raudi, nu, tā kā bērns pat laba. Bet, ja nopietni, es aicinātu mūsu klausītājs, cik tad ir tie tūkstoši ir, domāt, analīzēt, skatīties, kā saka, patiesībai acīs. Un izdarīt secinājums, kāpēc tas tā viss notiek. Un secinājumi, nu tad, ja normāli skatās un ir interese par kaut kādu, un ne tikai interese, bet pienākums, pilsoņa pienākums ir interesēties un rūpēties par to, kas man papkārt. Un arī atbildīgi mēs esam savu senču priekšā, kas kādreiz mūsu radīto valsti. Jā, Aivar, un es jau cenšos uzvedināt tā ar tām riebīgām runām uz tām pareizām domām tos cilvēks brīžam jirgojoties, lai nu man piedod mazlietiņu un atvaino, vai ne, es tik riebīgs neesmu dvēselē, vai ne, bet kā tu citādāk iekustinās, lai sāk kustēties un celties, tev vēl 30 sekundes. Jā, paši pavisam īsi. Manuprāt, ka secināšanas un izpētes laiks jau sen ir beidzies, un ja tas nav paspēts, tas ir nokavēts, laiks ir rīkoties, nevis prātot. Jā, paldies teikšu Leonardam par šo vēlējumu, paldies teikšu mūsu mīļiem klausītājiem un klausītājiem par uzmanību, par atsūtītām izziņām, jā. Mūsu raidījuma atkārtojums svētdien no pusdesmitiem līdz pusdivpastiem un sestdien svētdienas naktī vēl, kas neguļ, kuri neguļ. Un uz sadzirdēšanos, mīļie klausītāji, citās reizēs. Paldies!